kas vairs dārgāks var būt no senatnes kā tādi mūsu dārgatnē, Felipa Freizē viss, kur ir dabas pirmnieks un kultūra vēsturis, ka viss lielākais pirmnieks, tas ir pilsmals. Jo sākās Latvija, tur ir tāds dzīves saķis. Tā, un kā mēs, diemžēl, daudzas ar vairāk netika, kā, piemēram, Juri Surtāts, kurš būtu pamats visā šajā vietā, un Sandra Zirnā, es nevarēju sazmanīt, man būtu tāda nojausma, ka viņai te būtu ko redzēt, un mums būtu ko jautāt, tā teikt. Bet tā kā jau bija domāts, ka sākumā mēs bijām divi, parādījās būs arī trešais pilskalna cilvēks, viņš pats stādīsies priekšā. Un vēl es sadabūju arī bioloģijas doktoru Māris Laiņš, kurš atmēl to augšanas lietu, kā var regulēt pilskalnā, vai var regulēt, var, cik tas sanāk rūtu un cik tas sanāk gaužījā atkal tie pilskalni ir mums. Vienos krūmos un Lietuva ir atkal tik skaisti. Tātad pirmais būs Andris Tomašūns un dažos īstais Andris, kas pa īstam raka. Tagad jau manā Globelē, kas dzīvoja otro gadu desmitu. Viss zīmīgāko zemdrevi ir pilskalnu tēvi, bet Globelē kā pēdējā turējās. Tātad es nezinu, vai tad es rādu savas bildes. Es viņas mēģināju sakopot, bet es tik kādu daļiņu no sevi esmu paņēmis. Tad būs gatis, ja es nemaldos. Jā. Tā, ka pirmais runātājs mums skaidrs, viņam jātiek uz vilcienī. Nu labi, tad es raidīšu varbūt gatis un Māris varēs arī visu to secinājumu izdarīt. Augšanu laikam, ja? Aiz augšanā. Tā, jo Māris jābūt pēc... Aniko rādīt piezotņus. Man tikai 5 minūtes. Man tikai 5 minūtes. 5 minūtes, jā. Labi. Andris Tomašūns. Labs vakars. Kas mani nepazīst, varbūt, tad es Andris Tomašūns. Kopš 2013. gada es esmu arheologs. Līdz tam esmu darbojies pedagoģijā, kā jūs redzat, arī grāmatā. Es esmu šobrīd vienīgais Latvijas arheologs ar bakalaura pedagoģijā. Bet tas tā jokiem. Esmu sagatavojis nelielu stāstu par divu gadu ceļojumiem pavasarī uz Lietuvas pusi, skatoties Zemgaļas. Un jāsaka, ka tur ir tik daudz, ko redzēt, ka nākot, kad turpināsim braukto, jo visu par šiem diviem gadiem ar iespēju visu apskatīties. Esmu salīdz apmēram 40 slaidu stāstu. Gribu uzreiz, lai jūs saprastu pašā sākumā, ka galvenais motīvs visām šiem stāstam bija tas, ka ar Gunti Zemīti Dobeles pildrupās tiekoties pēdējo reizi, kad mēs bijām tur sākot izrakums pagājušajā gadā. Viņš satraucās par to, ka Latvijas pilskalni ir apauguši ar kokiem, ka viņus nevar redzēt, un viņam bija tā vīstība, ka vajag tagad cirst visus kokus nost. Un es to savu slaidu būšanu sakārtoju tādā ziņā, lai redzētu, nu kā viss tās Lietuvā, un kā piemēru minēju, ka lietuviešiem baigi paši, tur viss ir sakopts, viss ir sakārtots, viss ir redzams, un nu tad varēsiet arī varbūt savu vizuālu atmiņu salīdzināt ar reālām bildītēm, tas tur ir. Gribēju vēl pateikt, ka bija tagad tāds projekts, kurā man aicināja, ka es gan tur ne par arheoloģiju runāju, Baltu ceļa izstrāde, kur Eiropas Savienības naudas tērēja, sataisīta grāmatiņa, un te arī dažas skatītas, un arī pieminēt Zemgaļas, palaidīšu riņķi, ja kāds nav redzējis, var mēģināt to, kur turisma informācijas centros prasīt, viņš ir bezmaksas izdevums, to var tur mēģināt sadabūt. Ceļošana apkārt, ko Zemgaļa pēdās, ir saistīta to, ka Jelgavā, kur es dzīvoju, ir vēl viens arheologs Zemītes Gunts. Mēs ar divu pa laikam kaut kur aizskrienam, kaut ko pastīties. Ir arī vietas, kur posta, kur jābūt apsakot ir. Un trešais cilvēks ir Vasiļauskas,
lietuviešu arheologs, kurš labi runā latviešu valodā, kurām vecmāmiņa nāk no Bukaišiem, tad ir pierobežu zemes. Ņemot vērā, ka Bukaišu augstkalā mums izstās pierobežu, tad no Zemgales iedrošu, tas ir pats Zemgales centrs. Un es nāku no Ukriem, un zemītis nāk Šemburgs, un līdz ar to mēs tad trīs Zemgales puikas mēģinām saiet kopā, jo ar Vasuļausku sadarbību ļoti labi. Tādā ziņā, ka viņš kā arheologs ir arī rats, iedalījies ar publikāciju veidošanā, dažu muzeju ekspozīciju veidošanā, un nu sākšu savu bildu stāstu. Nākošo slaidu lūdzu. Tātad te var redzēt Vasiļauskas kreisajā pusē un zemīgi labajā pusē. Es esmu šofers un arī fotogrāfs un braucam. Ja mēs esam Ažaitos, tas bija pagājušā gada brauciens, tad no Jelgavas, Žagare. Nu, varētu teikt tā, ka Lietuva esošās Zemgales daļas ziemeļu malu apskatīties braucām. Un te var redzēt mūsu maršrutu līdz Žēmei. Žēmelim aizbraucām. Es pats nāku no Ukriem. Ukrs tad ir šeit. Man vecā tēva mājas ir ar personīgo robežu uz Lietuvu. Daviķenes upes malā. Ja pie mūsu upros tas ir mazs trautiņš, tad Ventas pieteka tā skaitās vienu no lielākajām, tad, kad viņi ietek Lietuvas teritorijā. Un te ir uz to pusi Ventas basēns, pa labi ir uz Lielu. Nākošu. Iebraucot Žagarē, pirmais, kas uzreiz ir Tienaupils kalni, bet es viņu speciāli ieliku šo pildu, lai redzētu, nu kā izskatās, teiksim, zemgalisks piemeneklis Lietuvas apstākļos. Te ir uzkalniņu kapi, pētīti, skatīti, arheologi par viņiem zin, bet šajos kapos ir žīdu kapi. Oj, skaisti! Nu, žīdu šajā Žagarē vairs nav šobrīd, ja, bet šie kapi ir. Un tad tas ir tās piemeneklis, kur ir gan šī vēstura, gan tā, gan arī zemgaļas pēdas. Un, protams, vēl tur ir arī viens koks, jo Lietuvā ir tāda parādība, ka šur tur ir priedes, kuras tiek godinātas un sevišķi iezīmētas. Un šeit arī vienkārši nākošo. Kādreiz skolā gāja. Atceros, ka stāstīja zemgaļu tā pretojās, un tad rakte bija tā pēdējā vieta, kur viņi tā spurojās pretī, un tad viņi nosilnāja visu. Un raktas pilskāns ir gājis bojā. Nu, kā to ņem gājis bojā? Īstenībā viņš ir redzams. Tikai tā ir viena no tādām, varbūt, lietuviskām specifikām, ka uz daža laba pilskalna virsū ir vēlāk veidojusies kapsēta. Ja? Un arī raktas pilskāns nav nekāds izņēmums. Jautājums, vai tie vajag kokus turēt vai cirsnost, bet nemēģināt runāt. Es mēģināju prasīt, Vasi Jauslēks man nevarēja pateikt, redziet, mums ir tā kā aizsargā pilskalns. Nu, gribu kaut ko dziļāk par 30 cm rakties iekšā, tie vajag atļaus, jo kā tur atvedīgi mirušos. Piemēram, inspektors stāv klāt un skatās, ka viņi rokas. Labs jautājums, ne? Es nezinu atļaut. Te no otras puses. Tātad. Šis ir raktas pilskalns Žagarē. Parasti, nākošo slaidu, parasti ir šis te Žagars pilskalns zināms, jo viņš ir ceļa malā, tur ir uzraksti un uzreiz cilvēku apstājā. Dažlāk domā, ka tas ir raktas pilskalns, bet tā viņš tomēr īstenībā nav. Tas ir Žagars pilskalns, kuram ir nosaukums Žvelgaiču kalns, un te ir atkal labs stāsts par to, ka te mums ir namējuša mīts, pa gredzeniem visu, tad arī Lietuviešiem ir Žvelgaičs, tas ir viens no viņu vadoniem, kurš nekad tur nav bijis, bet nosaukuma kalnām ir patriotiskos uzpildos kādā brīdī pielikuši, un tā viņu Lietuva līdz šai Baltajai dienai, rakstot arī dažādās publikācijās. Nākošo bildī. Nu, te tas pats kalns no citas puses. Nu, kā redzat, meža nav. Atsevišķi koki, krūmi kaut kur ir. Pastījāmies arī, kur ir akums, jāturp kaut kāda keramika no vidus laikiem, jauniem laikiem. Bet, nu, tā viņa skaita par Zemgaļu laiku pilskalnu. Nākošo. Man pašām bija labs pārsteigums šis lokals pilskalns. Tas ir no Ukriem, no mana vecā mājām apmēram 1,8 km.
lokāli tas tūkotos kā Lāču pilskalns. Un es zināju, ka tur ir Lāču purs, mēs tur bērnībā gājām obot, izrādās, ka blakus ir bijis tagad pilskalns, kurš tik tiešām atrodas mežā. Nu, te ir bijuši tikko pagājušā gada, aizpagājušā gadā speciāli darbi, lai iekārtot šo vietu turistiem traudzīgāk un pieļamāk. Un var paskatīties tālāk, tad ko viņi ir izdarījuši. Te ir bildes, kāds pilskalns izskatās 29.42. Gadā. Pilnīgi pliks, te varētu piekrist Guntiem, ka nu, tāds pliks pilskalns izskatās efektīvāk, vai ne? Pa gabalu var redzēt un ļoti stes. Nu, tagad viņš ir postīts, viens gals ir savu laiku, tad vēl laikos norakts grānskārģērs, bet te var redzēt, ko viņi izdarījuši ar mežu. Tātad paša kalna ir nocirsts, apkārt ir izvetināts. Nu, mēs gan braucam tagad pavasarī, jo tad nav lapu un labāk, ko redzēt cauri. Nu, izskatās efektīvi, jā. Arī ar visiem kokiem netraukšie viņi. Nākošo lūdzu. Nu, patīkami ir tas, ka ir šīs takas pieejas un informatīvās zīmes. Ja? Jūs varat iebraukt Sila kalnā pie vilces tur meža malā un, ja nepateiks, priekšā neatradīs, kur viņš ir. Ja? Tālāk? Kalnelis Sidrabene. Atkal viens interesants stāsts. Visi brauc skatīties Kalneli vienā citā vietā, tur daži kilometri tālāk no šīs. Īstenībā vakali ir tas pats stāsts. Baznīca, kapsēta, Sidrabenes upītes malā. Bet, pastamies tālāk, visi brauc uz šo vietu. Izrādās, tos gados ir bijis nu, superpatriotisks vietējās pašvaldības vadītājs, kas ir nolēmis, ka tur viņam jābūt tam pilskalnam. Nu, kalns tur ir, kultūras lānas ir, dzīves vieta ir, bet tas ir Sidrabene, ne? Bet katrā ziņā piemiņa zīme tur ir uzlikta un visi ir kārtīgi sevi cienojuši garām braucēji, tur piebrauc, var ceļš ir labs un aiziet apstīties. Tālāk? Bet tad otrā vietā arī ir zīme, īstajā? Otrā vietā ir baznīca un kapsēta, jā. No jā, te pa piemiņu nobildējāmies, lai šo stāstu neaizmirst. Tālāk? Tad bija pagājušajā gadā. Šogad atkal sākās tā mūsu tikšanās vieta ir Žagari, un tad no Žagaras devāmies skatīties Ventas malas zemgaļus, jo zemgaļa tā senā zeme ir starp Daugavu un Ventu, un Lielupi tā kā vidējā tā daļa, kas šeit zemgaļa divās daļās ir. Ir Upmalas zemgaļa un ir Rietuma zemgaļa, otra daļa. Tālāk. Šis ir mūsu maršruts šogad, tad sākām no Mažeiķiem. Mažeiķos ir Burvīgs muzejs, kurā par zemgaļiem ir vairāk pastāstīts nekā Jelgavas muzejā. Tad braucām uz dienvidu, austrumu pusi, un tad caur Jaunišķiem atgriezāmies atpakaļ Latvijā. Tālāk. Nu, mums bija sniegputenis, bet arī sniegputeni ir labi bildēt, ja nav labi, jo arī kontūrs labi izdalās. Ir Dievoļa pilskalns, tas varētu būt vis tālāk tie Mažeiķiem presošais zemgaļa pilskalns. Un tam blakus ir arī apmetne un ir atradumi ļoti daudz, un tie ir apskatāmi Mažeiķa muzejā. Otra bildība arī no turienes. Nu, kā redzat, atkal ar kokiem kā ir. Atsevišķi koki aug, bet kopumā pa gabalu ļoti labi redzams pilskalns. Papile ir divi pilskalni. Papile viens, papile divi. Papile viens var redzēt jau pa ceļu braucot iekšā no Mažeiķa puses, tur labajā pusē redzat, ja, tipiskais pilskalni. Kontūri, tajos kokos, upīta blakus, Venta. Un loģiski, ka visi tie pilskalni, kas ir Ventas labajā krastā, ir saistīti ar zemgaļiem, jo tā ir tā robeža. Otrā pusē ir vai nu puši, vai tālāk jau ir Žemaiši. Nākamā. Nu, arī, diemžēl, šajā pilskalnā ir kapsēta. Tur gan nav baznīca uzlieta, ja, bet augšu puse visa ir apetīma. Tas ir no otra krasta rentē jau. Nākošo bildu. Nu, kad staigā, protams, tipiski lietuviešu kapsēta.
ir atsevišķas piemiņas vietas, kur viņi atcerās 19. Gadsimta dumpjus pret Krievijas caru. Nākošo. Un papildu divi. Atšķirībā no iepriekšējā pilskalna, šis bija grūti pieejams. Nebija nekādas norādes. Bija jālien gar žogu, tā gar malu, lai varētu pa viņu pastaigāt. Viņš pa daļai arī ir postīts. Un interesantākais varbūt pie šiem otrā pilskalna bija tas, ka blakus ir vidusskola, kurā ir iekšā skolā muzejs. Nu, es nezinu, viņš ir oficiāls muzejs, un nepakadrā ziņā viņu senlietu kolekciju, tur veselu jau, teiksim, pusi. Ne, varbūt pat šāda telpa, kā šī te ir piepildīta ar dažādām senlietām. Un tā skaitā arī zemgaļu lietas. Nākošo. Tā skola tur pat reiz. Tā kā, ja jūs kādreiz meklējat, tad jums jāatrod ir papildē vidusskola, un tad pie viņa šis pilskalns tur blakus ir apstaigājams. Rekču pilskalns. Tas arī ir Vēnesnes krastā. Ļoti sakopta vieta. Piebraukt gan pie viņa nevarēja. Bija jāatstāja šosejas malā mašīnu, un tad ar kājām pa tādu zemes ceļu garām laukiem. Jānāk izskatīties, bet pati vieta atkal ir kāpnītes, ir informatīvās zīmes. Tālāk. Nu, te jau pašā pilskalniņā augšā skats uz apkārtni. Kā redzat, atkal meža nav. Bet es nedomāju, ka šie visi iepriekš rādītie pilskalni bez mežiem ir tāpēc, ka kārtbūt tos koks tur nocirts. Vienkārši tur nav izauguši. Ja? Tur nav ļāvuši augt vai nav bijusi tāda vieta. Un šie pilskalni lielākoties nav mežā, ja? Viņi ir lauku vidu vai upušā pie laukiem. Mums bieži vien literatūrā raksta, ka Sildenes pilskalns ir Sila kalns, tas ir pie Vilts, tur pie Bukaišiem, augstkalns pusi, kas mums tur tuvāk sanāk. Lietuvieši arheologi uzskata, ka Sildene ir bijusi zeme Lietuvas teritorijā iekšā. Un iekarota vai pakļauta vai krustneši iztaigāta ir ap 1340. gadiem. Tas ir laiks, kad masveidā ordens sāk būvēt mūra pils, jo ir liela plēšanās ar lietuviešiem. Ja? Sildenes pilskalnam nebija nekāda dižu norāža, ar bija uzzinātājs aizved, pa ceļam nekur nebija norāža, bet pašā pilskalnā bija saglabājusies viena zīme. Gan agrāk veidot, jo pilskalns ir postīts. Un šeit varēja redzēt aizaugušas vietas ar krūmiem, ar kokiem, zemes ceļa apkārt. Un blakus ar kalupe. Tad lejā. Tā zīme, tur tāds staps ierats iekšā. Un var redzēt, ka vienā malā ir mūra drupas saglabājušās, kas varētu būt kaut kā 19. Gadsimta lauku māju apbūvis paliek. Silēni. Lai viņš uzskata, ka tas ir Silēnes pilskalns. Un noklausoties visu to stāstu un pastoties skarti, zinām loģiku tur ir iekšā. Ja pieņem, ka Zemgale ir bijis lielāk nekā līdz teritorijā. Tālāk. Lupoņu pilskalns. Atkal meža nav. Kaut kā priekšā sāk augt kaut kādi krūmi. Abās pusēs ir zemnieku saimniecības vai zemnieku īpašumi. Pie šī kalna nebija nekādas norādes, ja, tur, bet nu, viņa atkal ir ieraudzis pa gabalu, ja tu pazīti pilskalnu pēc izskata, kāda viņam vajadzētu būt, tad atpazīt viņu ir ļoti viegli, tīpaši līdzinumā šādu te vietu ieraudz. Nākošā bildiņa, tas ir no otras puses. Nu, atsevišķi koki aug, zāli, nu, kūru dedzinātāja pievas, ja. Nepļauts. Tad rokas neturtūlēs tajā pusē. Kūli jau, ne viņā nodicinās kūli, tad nākošā gadā būs koki klāt. Kūli jau tā, kas... Es secināju to, ka rokas netur, jo parasti jau ir nogarnājis. Nu, un Būbja pilskalns, tas bija pašā vistālākajā dienas pusē. Pēc Vasiļauska domām, arī arheoloģiski ir atradumi liecina, ka tas ir zemgaļa, bet tāds pavēls. Viņš ir apdzīvots, iespējams, tajā laikā, kad ir tas slavenais stāsts par zemgaļa aiziešanu uz Lietuvu. Tad tie, kas aiziet no Raktes, no Žagaras puses,
no Tērvetes varbūt, varbūt arī no Dobeles, aiziet uz šeieni un Pilskalns nostāv līdz 14. Gadsimta vidu. Tad viņš ir vēlāk pišķi. Tā ir pati robeža jau tālāk ar žemaišiem. To, ka žemaiši ir atguvuši šo Pilskalnu, liecināja karogs. Uzdienēt, ka žemaiši ir lieli separātisti, viņš ir savu karogu, līdz visās malās. Un Margaiķos Skļauskas teica, ka mūs jau viņš nesaprata, ko runāja darbinieces, ko viņš runāja žemai. Tā kā valoda dzīvo, ir jauki, bet nu, tas ir Zemberga Pilskalns. Es paņēmu speciālu Zemgardu, tas ir lietuviešu tāds materiāls. Nu, te ir tā pati rietuma daļa gar Ventu, kur jūs varat redzēt tad augšā Sidraba kalnelis, ja? Labajā pusē, tur pašā augšā. Un šis parāda 1348. Gada krustnešu karagājienu vienu. Nu, ir apraksts par to, kurš viņš tās Pilskalnas ir ieņēmis, par kādām zemēm ir sirojuši, un te arī publieli var redzēt, tad ir tas laiks, kad izposta šo pilnu. Tālāk uz dienu, ja viņi nav gājuši vairs, tad pa Zemgaļu zemēm ir sirojuši. Nu, un šīs te zemes, apmēram 30 km kaut kur tajā zonā, droši vien ir tā strīdīgā daļa, pa kuru ordens ar Lietuvu vēlāk tur strīdās, atkarībā no tā, kuram bija lielāka militāra teikšana, tad tās robežas tur iet uz dienvidiem vai uz ziemeļiem. Un faktiski šobrīd esošā Latvijas Lietuvas robeža ir veidojusies šo karu rezultātā. Ja? Kur Zemgaļa zemes vienu daļu tomēr leišiem izdevās nosargāt, paturēt pie sevis, ja? Ko ordenis nedabūja. Nākošā? Bet tajos cīniņos jau daudzi kursarnieki un par šeptiem gāja palīgā vācīšiem, kā tur bija tās attiecības. Nu, vācīši mobilizēja, ordenis mobilizēja. Lai tam mums tad jādienās ir attiecībās, kas veidojās starp vasaļiem un senioriem un iekarotājiem un pakļautiem. Bet es par to negribu. Es gribēju vairāk vien svarīgāku lietu šobrīd ierunāties. Vai jūs zināt, kur ir vienīgais muzejs veltīts Zemgaļiem? Tas nav Latvijā. Tas ir Žemē, Lietuvā. Reāli Zemgaļu muzejs. Ja? Un ja jūs tad neesat bijuši, aizbrauciet uz šo vietiņu, pasieties. Varētu teikt, sabiedrisks muzejs atkal šitādi par tālbišu lielāku. Nākot šo bildību varu paskatīties, kādi nākus izstāsts. Tas ir Žēmē. Žēmērs. Grotkuls īpašumi kādreiz jau. Grotkuls ir saistīti ar Latviju daļu. Ar Zemgaļu kurzemi. Lietuvā, es nezinu, kā viņiem tur ir sanācis tā, bet tad sabiedriskos muzejos skolās glabājas diezgan daudz senlietu. Cik es sapratu no Vasiļausas teiktā, ja, ka tāda īpaša apkarošana tam nav. Vienīgais, ko laikam arheologi izdarījuši, ka viņi ir apbraukājuši, apzinājuši šīs te vietas. Jo jūs jau zinat, ka skola ir bīstama vieta. Skolotājs aizgāja no darba, kaut ko viņš savāc, nākošais izsviež ārā, vai ne? Jo viņam neliekas tā vērtība. Nu, diemžēl tā. Ar tām skolām ir pagastos, ciemos, kaut kur, kur varbūt ir mazliet savādākā saimniekošana. Nākošo bildīt. Es tad viņš vēl pa muzejiem gribēju parunāt, jo tas, ka gar Lietuvas pierobežu, Latvijas pierobežu braucot, var katrā pilsētā atrast muzejā burvīgas Zemgaļu senvēstures eksponātas, ja tas ir acīm redzām, viņi ir ļoti lielā daudzumā eksponēti, dažreiz pat varbūt ļoti interesanti eksponēti. Es parādīju Mažeitas. Mažeitos ir izstāde veltīta Zemgaļiem. Nu, papildus skolu, tā tur izskatās tajā muzeiņā. Ja? Sākot ar akmens laikmetu, beidzot ar pionieru kakotiem. Tas viss tur kopā bija. Tālāk. Jonišķi. Nu, Vasiļauskas tur ir daudz strādājis, tā kā viņš iepūties lepnis ir savu darbu rādu, un tā ir jābūt, jālepojās ar savu darbu ir. Un ir ļoti daudz, tad Jonišķi ir Zemgaļu daļa vēl, ja? Krusta kalns, tas ir Zemgaļu pilskalns.
Es paskatījos mūsu internetu materiālus, tad ir šis Pilskalnu mājaslapa viena, ja? Un es ar tādu domu paskatīties, vai kurā vietā parādās Zemgales šī dienvidu robeža, nu, pēc mūsu cilvēku domām, ja? Nu, viņi katrā ziņā ir bišķi nošmalkuši, ja tu varētu to bišķi dienvidu tālāk loties. Un galvenais, ka nav neviena Zemgaļa Pilskalna šeit iekšā, ja? Kas ir Lietuvā. Tad tā Zemgale ir, bet tomēr jums nav. Un līdz ar to, es domāju, ja mēs tā uz Latvijas 200 gadu iebraukt iekšā, tad varētu 200 Pilskalnu vēl klāt, ja? Un jau svarīgs tās robežas ir svarīga tā kultūras telpa, kur mēs pieņemam pa savējo, nestoties to, ka viņi atrodas otrā valstī. Ja? Jo tas ir baltais plankums, es domāju, ļoti daudziem cilvēkiem. Ja? Tālāk. Nu, dažs vārds par Dobeli, pašlaik tā ir mana darba vieta. Gribu vēl varbūt tādu domu teikt, ka laiks iet uz priekšu. Ļoti bieži atsaucās uz Brastiņu, uz Bielensteinu, uz 19. Gadsimtu, 20. Gadsimtu sākumu. Un tad ir daži pieņēmumi, piemēram, pa Zemgaļu Pilskalnu Dobelē. Domāju, ka Gunds arī pārliecinās, ka Pilskalns ir tajā galā pa labi, vai ne? Apakšā zem Ordeņu pils grupā. Nu, mēs esam tur tagad izsmēluši kapelas pagrabus. Divus lielus laukumus atseguši kapelas dienvidu rietumu pusē. Divos gados man ir trīs ar Zemgaļiem saistāmas cerlietas. Trīs. Izrakts ir 3 metri 20 dziļumā. Tālāk ir pamats zeme. Ja ir pamats zeme, tas nozīmē, ka zem viņas var būt tikai akmiņas, smilts, mals un kaut kas neskārts, varbūt kādu liemēs pārakmiņošanas ratestā. Tas pašlaik tiek domāt, ka varbūt, ka tā pils tomēr nav tajā stūrī Zemgaļiem bijis. Zemgaļu atradumi bagātīgāk ir bijuši pagājušā gadsimta 70. Gados, kad izrakums veids šeit apakšā, tur, kur ir jau ārpus pils mūriem. Tagad parka daļa tādi, kur aiziet kāpnītas uz traudu un to skotavā. Tas būtu taisni tur, kur būtiņi ir, ja tajā stūrī. Un labi, ka tagad ir tā lidar metode, ka tu var ieraudzīt zemes virsmu bez kokiem, bez virsām, ja? Un tagad pastāstīt varbūt nākošo bildi. Nu jā, es tā roku mazliet parādīšu, tātad ir pieņēmums, ka Pilskalna Zemgaļiem ir šeit, tajā daļā. Te ir viena grava, kas ir aizbērta, ciet, varat redzēt, te viņi ieiet iekšā un otrā pusē, bet tas ir aizpildīts. Pieskāros ekrānu. Koka ēku atliekas, kuras saista ar Zemgaļiem, ir atrast šajā stūrī nogāzē. 68 kvadrātmetri, viens izrakuma laukums tur ir bijis. Bet, ja jūs redzat visu to bildi tā lielāk, tad te ir viena kaupre, ja? Te ir otra kaupre, te ir trešā. Iespējams, ka Pilskalns jāmeklē tomēr būtu šeit. Tā, tur, kur ir šie atradumi bijuši jau šajā te daļā. Te ir senpilsēta Dobeles Pilskalna. Tā ir dzīves vieta senpilsēta. Nu, te ir lielais kapulauk, bet tas gan ir viduslaiki, ir nav ar Zemgaļiem tieši taisā. Bet slimnīcas kapulauk jau ir tur tā. Tas ir šī. Augšpus ir tā. Kur slimnīca būvēs, kur arī bija. Te augšā ir piemineklis. Jā. Te izrakums taisa, nu te ir liels tas kapulauks. Jā. Es nemāku pateikt taisa robežu. Kur tad tagad Es domāju, ka šeit ir Pilskalns. Loģiski blakus ir senpilsēta, te ir nocietinājumi. Grāva, jā. Ja? Un arī piemērs, nu Tērvete arī Ordeņu brāļi neceļ pili Tērvetes Pilskalnā. Tur blakus, jā. Kuldīga aizbraucēt arī neceļ Pilskalni, tur blakus ir, jā. Tātad tajās vietās, un ar Zemgaļiem joki mazi. Jo viņi taču spurojās līdz 14. Gadsimta vidū vēl pretī, ja? Lietvieši nāk iebrūk iekšā kopā ar viņiem. Nu, tā ir tāda hipotēze, ko es pašlaik saku, vadoties no atradumiem. Šeit
zemgaļa, jā, četras lauskas, viena bronza spirālīte un viena rota tādās, jā, spieķedās. Kas varbūt arī pārjauktās zemes, jā, kopā. Bet ģeoloģiskā aina var reka tā grava, kas šeit ietekosi... Te ir spodrība, tu vispār nezinu, kas zem spodrības, ka viņi būvēja, kas ir apakšā, to jau neviens neskatījās, jā. Tur ir divas skolas, tad ir spodrības, tad viss ir apbūvēts, tos tu šķērs jau padomu laikos. Un to neviens nav diebrāk pētīts. Var nākošanā. Nu, ja es tā viņu domāju, es atvēlēju pusstundu, ko rādzīt uz stāstīt. Rezumējums ļoti vienkārši. Es jums negribēju stāstīt vēsturi par zemgaļiem, negribēju debatēt par kaut kādām problēmām, kuras apspriež vai neapspriež. Es vienkārši gribēju parādīt to, ko es varu acīm ieraudzīt. Un otrs attiecībā uz savu darbu vietu arī varbūt kaut kādu lovistē. Tas ir viss. Ja jūs varat šajos rāmjos ielikties, es labprāt atbildu jautājumu. Lūdzu. Varētu tikai tādi pieziņi, jo man sanāca pagājuši gan ļoti daudzos Latgales pilskalnos būt un pa tiem kapiem. Nu, Latgalē tas galīgi nav nekas neparasts, ka ir kapi uz pilskalnu. Un pie tam ir arī samērā daudz nu, aktīvi kapi, kur tiešām vēl tiek rakti cilvēki. Tātad, kaut arī tas ir pieminekļu sarakstā, ir šis te status, tad tomēr nu, tie kapi ir vēsturiski tur izveidojušies un tātad arī tiek... Nu, tad teiksim, ka tā ir kāda katoliska kultūra, ja, kad varbūt nav lietuviešu vai latgaliešu, bet nu, tas aizsūt... Nu, bet arī es domāju, tur bija gan katoļu, gan pareisticīgo, gan, man liekas, arī vecticībnieki iespējams bija kapi un tātad tur bija dažādi. Bija pat viena ļoti tādi kapi, kur bija... Uz tieši uz tā pilskalna bija pareisticīgie, un tad tur bija aiz sētas bija daži katoļi ielikt tā demonstrāciju. Aiz sētas? Aiz sētas, jā, tā kā tur tā ir interesanti vēsturi. Tā kā jā, par to es... Nu jā, es domāju, ka satraukties par to, ka tur tie kapi ir un ka viņos klapā, nu, tur ir tradīcija, jo tu vēl neko nevizīt, bet man liekas par to paskatīšos, un domāju, ka to zemi tur rok, nu... Nē, nu tas ir dīvaini, ja tev tiešām turotas kapos. Būt īstām labi uzināt, bet vienāk iemnieks inspekcija dod atļauju man savos dzimtas kapos izrakt bedri manā vecam tēvam ir kādam citam radām. Tas būtu tā insa, tas ir labs jautājums. Lūdzu. Teicāt, ka skolā ir artefakti nu, par atrastajām vietām labs. Tāpēc Latvijā, teiksim, pat muzejos nav blaks esošo pilskalnu artefaktu vai informāciju atrodinās. Nu, tā tāda organizatoriska problēma jau. Es zinu, ka ir atkal tradīcija tāda, kad padomju laikos izrakumu materiāli glabājās vēstures institūtā, kur arheologi strādāja, ja, viņi jau bija tikai institūtā. Tad tagad institūtam bija visi atradumi jānodot Nacionālajam muzejam. Rezultātā visi to, ko ir rakuši pa Latviju, nonāks Nacionālā muzejam krājumā. Šobrīd ir tā, ja Dobelē roku, tad visi atradumi nonāk Dobeles muzejā, bet tas ir tikai tagad kopš 90. Gadiem. Un ir jau arī slikti, bieži vien, ka tiem arheologiem, kas ir visu mūžu strādājuši, ir kolekcijas, ja, veidojušās viņš vienu gadu, otru gadu kaut ko savācās, un to kā šķelt un laust, sadalīt kaut ko aizrāst, nu, muzeja arī nav kā labā prakse, ja. Bet šobrīd, ja ir muzejas akreditēts, ja, tad nododa, nu to pat arī prasa. Manā praksē ir bijis tā, ka auču lauks pārstaigājot, atrada tur 17. Gadsimta monētas, krāma lauskas kaut kāds, va, uzrakstīja ziņojumu inspekcijai un teica, ka sadošu aučos ir muzejas tagad. Ja tur Kristīna Čaksti ir uzcēlus veselu māju, lai parādītu. Un, dabūju brāzienu no inspekcijas, ja tas viss jānodod ir Jelgavas muzejā. Nu jā, var deponēt. Un tas atkal ir jautājums, ka, teiksim, šobrīd vietējie muzeji to dara, ka brauc uz Latvijas vēstures muzeju un saka, lūdzu, deponējiet pie mums atradumu, kas saistās. Nu, un tad kāds ir muzejs, ja? Vai viņam ir interesi par arheoloģisko priekšmetu labāšanu, jo lielākā daļa jau no viņiem ir jārestaurē,
Muzejam varētu būt nebūt interese par šo te atrasto lietu, tepat blakus. Nu, muzeja sastāv no cilvēkiem, jā. Es pieņemu, ka muzejos ir cilvēki, kuriem neinteresē. Kā no muzeja var pazust artefakti? Pazust? Jā. Es nezinu. Daugumos pilskalnā ir vairāk artefakti, un pašlaik ir informācija, ka jā, bija muzejā, bet vairs nav. Laģē. Nu, to es nevaru jums atbildēt, jā. Tā nenoteikti. Ir. Nu, kurš tu vēl pazūt? Gribu parādīt otru vainīgo, kurš ceļoja. Es dažas lietas varbūt gribēju pakomentēt. Jā, nu, es tev nepamanīju pirmīgi. Nē, bet, būtu zemīcā. Es gribētu aizstāvēt muzejus un, nu, principā jau no muzejiem pazūst kaut kam, es nezinu, tur jābūt ārkārtējiem gadījumam ir. Nu, tā nenotiek parasti, ir muzejas ar regulāru noteikumu pārbaudes, un tā ir, man liekas, tāda leģenda, ko uztur nelegālie racēji, kad veidot kolekcijas, tāpēc, jo muzejos būtu pazūd. Kāpēc mazajos muzejos negrib dot senētas, bet grib koncentrēt tajos no lielajos muzejos, tas ir problēma ar restaurāciju, jo, saprotiet, tas, kas ir izņemts no zemes ārā, bronzas priekšmeti jau saglabājās. Bet dzelzs priekšmeti, ja viņiem nekā nedara, viņi sabrūks pēc kādu brīžu, pārvērstīsies rūsu spikā, vai ne? Un mazajiem muzejiem, diemžēl, nu nav iespējas viņus vienkārši restaurēt, jo restaurācijas centrs ir faktiski tikai viens Rīgā, ja? Nu vēl Lietuvā var kaut kur, bet tur jāmeklē finansējums, nu, kas to naudu tam, tas diezgan dārgs prieks ir, vai ne? Tas, ka Andris teica par to arheologu kolekcijā, nu, tas nav jāsaprot tā, ka arheologi veidoja savas kolekcijas. Nu, arheologi vienkārši ir atkuši kaut kādās vēsturiskās vietās, kadreiz zinātņu akadēmijas sistēma bija tā, ka vēstures institūts, katrs arheologs bija atbildīgs par to savu kolekciju, bet viņi tāpat glabājās vēstures institūtā centralizētā uzskaitē. Nu, tās ir tās lietas. Ko ar tiem pilskalniem, tiem abediem vietām, man arī, nu, pat rakstīja vien rakstiņas, tad aizdomājas nedaudz, tad Austrum zemgalē ir tā problēma, ka, nu, ne problēma, bet tāda parādība, kas vairāk ir Austrum zemgalē, bet Andris teikt ir atklājis, kad arī Silens zemē. Es tev tāpēc rakstīju un jautāju, neuzrakstīju, pats atradu, ka tu esi grāmatiņā uzrakstījis, ka tas Silens zemē Dambīšu senkapu jauna. Bet vairāk Austrum zemgalē ir raksturīgs tas, kad pārklājas senču kapi, nu, 9, 5, 11. Gadsimta, 12. Gadsimta kapi ar viduslaiku vai jauno laiku kapsētām. Reizēm ir pārauma 200-300 gadu, bet tad ierīkot kapsētu. Rietumu zemgalē it kā tā nav, bet, nu, kā es saku, teiks, Silenas zemē, Dambīšu senkapi tur arī, tur ir līdz 300. Gadsimtam 9, 5, 13. Gadsimta senču kapsētu, tad 300 gadu it kā nekā nav, un tad ir atkal kapsēta kaut kad no 600. Gadu. Kāpēc tas tā ir? Ja, nu, no vienas puses, tad man liekas, ka tomēr kaut kāda tradīcija tur turpinājās. Vai tajā vietā nesis tur kaut kādas ziedojumas, un lai šeit tas pats varētu būt pilskalnos, ka tur tās atmiņas saglabājās, ka tās kaut kādas senču vietas. Tur vienkārši mācītāji to vietu iesvētīja un pārvērta par kristīgām kapsētām. Nu, tāds ir mans skaidrojums. Kāpēc Austrum zemgalē vairāk, tāpēc man liekas, ka tur tā, tas iedzīvotāji aizplūdums uz Lietuvu bija mazāks. Ja, un tur tās tradīcijas kaut kā turpināja dzīvot. Nu, tā apmēram. Jo vairāk jautāju nav, jums te dīdās tā nākojas ir runāt. Tāds klops, tā divas salīdzināt, es zinu, ka mums tad ir Amerikas skaits 500, cik tad ir lietuviešiem pilskalā. Tas ir vienā īpaldiena. Bet man vēl bija jautājumi, kā varēja izskatīties dažus gadsimtus agrāk, 500 gadsimtus agrāk, vai leišiem, visu laiku, nu, es tā domāju, lielākā mērā viņi bija blīvāk apdzīvoti, ka viņi vairāk tās govis un arī tas noēda varbūt tos pilskalnus. Kā laika gaitā tas... Es domāju, ka pilskalni ir apstrādāti zemi, ir kopē, jo iedomāties jau pushektārs kaut kādu zemi, galo priekšu viņi tur turēs un neizmantos. Es domāju, ka ne, atkarībā no tā, nu, kā tu vari viņu apstrādāt, jā, vai tikai lopas turēt. Es nezinu, vienu piemēru minējuši, jā, nu, vēl līdz, teiksim, Vilcei tāda zviedru senkapa saucamie mūrmojuši kapu. Bija tur glābšanas akcija, krasgažās, nodirst kaulārā. Un taisa papētīt tos vēsturiskos dokumentus, un, teiksim, 20. Gadā tā zeme pieder vienam cienījumam cilvēkam, kurš Rīgā ir universitātē docents, viņa ģimenē, ja? Un viņi uz šiem kapiem, ko visi zina, ka tur ir kapi, iekārto lopu laidaru, saliek žobas riņķi un tur gobs.
Nu, tāda ir izpratne par senvietu tajā brīdī. Ja? Un tas jau tikai pirms 100 gadiem. Latvijas neatkarības sākumos. Ja? Un pēc tam tikai tu sākās sarakstē, ja? Un tev varbūt, ka nevajadzētu, un tu mēģini pārliecināt. Nu, nebrauc virsū, protams, ar sodiem kaut kādiem un cietuma draudiem. Ja? Bet mēģini pārliecināt cilvēks. Un tad varbūt ir tā problēma, ja? Kad es tev kaut ko nevaru darīt tajā Pilskalnā. Nu, tad lai viņš, tā kā šodien, ja? Teiksim, Dobas kalnu bija vienā sanāksmē, īpašnieki nomainījušies. Nopirkas zemnieks, a viņam nāk līdz mantojumā arī Pilskalns. Viņš tā, tur auk rūma, aizgāja nociet, uztaisīja taciņu, piemēr inspekcija atnāk un uzliek soli, nav saskaņots. Nu jā, un viņš uzreiz uzprāks tas cilvēks. Viņš saka, nu ja nevar, tad lai stāv kurā, ne? Un pūstu visu tā mazā. Un tas ir slikti, kad nemāk parunāt, kad ir tādās reizēs, kad tas piemērnieks ir. Tā maiga jāapčubina cilvēki, jāprunājās un jāpamāc, varbūt ņem ko darīt. Bet mēs runājām tagad par to, ka tur, kur nu, blīvāka apdzīvotība, kur ir visi tie ganāpulki un tie cilvēki blīvums, tad tur būtu labāk noart un noganīt tie Pilskalni. Noganīt noteikti. Noart ir jau plēsnējā. Tagad iznāk, ka Latgale bija blīvāka apdzīvota. Šobrāk, vai ne, Dievas dzīvo spēku, bet Latgales Pilskalni ir lielāko tiesību mežos aizaugušāki nekā Zemgales, un nu, nu, vispār ne, te pārējie. Nu, es domāju, ka ekonomiskā un saimniekošanas sistēma vienmēr ietekmē dzīves izmaiņas, ja? Es atkal vajag speciāli iekopu pļauju, tur sasēja visādas zālītes, ūdeni pilti. Viņš teica, lai zemnieks lokus ganītu pļavā, tad tas ir izšķērdība. Pa mežu. Pa mežu. Izgrauza visu, izkoda tur ārā, un sēnes auga, un visādas cits labi. Zemi, kur ir labība jaudzē, tur jaudzē labība. Upes maldus pārpūstušos, jā, tur ir ganības, tur pļaus sieni. Ja? Pastieties vecās 20 gadu atpakaļ, upi malā nav ne krūmu. Skaista ainava upēm. Nu, ir savādāk, jā, toreiz izpatās, jā. Šodien bērni ir prātā vienāk, ka upis malu varētu ieraudzīt. Nu jā, tas ir emocionālis, ja, bet atgriežamies atpakaļ pie kokiem uz Pilskalniem. Tad jautājumi, varētu naudas. Paldies jums, Pils! Jā, jā. Bet es vēl pa startu gribu tādu mudinājumu. Ir tā lapa, kur parakstās. Arī, jā, mazēs. Parakstaties, tā kā te ir arī, tagad es redzu, tie cilvēki, kas mazāk redzēti. Galvenais ierakstiet savu e-pastu, ja es ir paņemt kā draudzību, lai es nākamai reizītē jūs sūtītu aicinājumus. Pagaidām es vēl satilpam šajā zālē. Nākamā reizē, mēs divām nedēļā 25. Mums ir apmēram sarunāts, būs, tā arī jau zinām, būs, kā viņam bija, Kārļa Muižas, mantinieks, īpašnieks, tas man arī tā sakot interesē, ka tā baronu radinieks vai kānu, kas jūs jau laikam ziniet, es tagad nevaru uzvārt nosaukt. Viņš ilgus gadus rakstīja un beidzot par Kārļiem, par saviem Kārļiem, Kārļu senatne ir tā grāmata atvēršana, tas aicinājums man pies, tagad nesvaros, kurā dienā turpat Kārļos notiek, bet mēs, man jau sarunās, ka mēs atveicināsim otro atvēršanu un arī iegādāšanas grāmatu tajā 25. Jo Kārļi ir jau nu, viszīmīgākais priekš manīm, tad tur ir visvairāk klintis, alas, nu, protams, arī pats lielais barons Zivers ar savām brīnišķīgiem dārziem. Tas ir tā. Un tagad jums līdz jādomā par kā mēs nākošā darīsim runātājus. Man izskatījās, ka laikam Mārim ir tā kā spēcīgāk
tas, ko es esmu salicis iekšā, man nav tik skaisti sakārtots ar visiem. Tad varbūt, kad es, man liekas, ka varbūt, kad lai vārļas pastāsta, un tad varbūt atkal vēl mums būs tie gatis arī tur palēšiem. Varbūt es palikšu visveigā, varbūt kā varētu tikšu. Man ir interesantas lietas arī var teikt. Tā ir sauc Māris Laiviņš, es esmu geogrāfs, ļoti pamatīgs geogrāfs, un nevis tā kā kundis mani pieteica pa biologiem, ka biologs neieredzu. Tā, es visu laiku, faktiski apzināt to laiku, kopš Latvijā darbojas, vairāk strādāju Silavā, tādā bioloģijas institūtā, arī universitāte, un visu laiku man iznākas saskara ar augu valsti. Tāpēc es braukāju no galvenokārtā mežiem, braukāju aprakstu mežus un tā tālāk skatos, un man jau sen ir uzmanību saistīts tas, kā ļoti atšķirās pilskalnu veģetācija no pārējā, tāda fauna, kāds ir Latvijā. Un šajā sakarā mums 2005. Gadā, ja nemaldo 2005. Gadā, bija līgumdarbs, kur speciāli mēs vienu gadu strādājam par pilskalnu veģetāciju. Tur piedalījās arī Urtāns, piedalījās Andrejs Vasks. Un kāds bija tāds lielākais devums no tā, kā mums izdevās izveidot Latvijas pilskalnu datu bāzi, tātad lūk, tā saucamajās tagad geogrāfijas informācijas sistēmā ar visām kartēm un tā tālāk noteiktām pilskalniem koordinātes, tālāk morfometriju, tas ir augstumus, relatīvos augstumus, absolūtos augstumus un tā tālāk un tā tālāk. Es zinu, ka vēsturniekiem šī te datu bāze, toreiz, kas piedalījās Urtāns Vasks, viņiem vajadzētu būt. Bet es vispār neesmu dzirdējis, vai viņu tagad izmanto, vai viņu neizmanto. Un, protams, nākošais, kas bija, mēs diezgan daudz tātad savācām tur augu valsts aprakstus un tā tālāk. Bet kāds ir tas kopējais un tāds pavisam vispārīgs ieskats par to pilskalnu veģetāciju? Vispirmām kārtām pilskalnos krasi atšķirās dienvidu nogāze no ziemeļu nogāzes. Dienvidu nogāze parasti ir klajāka, tātad nav tik glīva apaugusi ar mežu, vairāk ir vai nu pilnīgi atklāts zālāji, vai arī krūmāji. Ja, un tad ar retiem kokiem, tur pretī ziemeļu nogāze, tur jau vairāk ir tiešām arī egles, tieši skuju koki nāk iekšā, un, protams, arī platlapi un arī bērzi. Tātad lūk šī te liela atšķirība. Dienvidu pusē ir sausākā visu laiku pakļauta saules stariem, sausāks ir, tur koki tik ātri neizdzīvojas, tik ātri neattīstās, vai ne? Un ziemeļu pusē tur ir ēnaināks, mitrāks un tā tālāk, un līdz ar to ir labāk telkšanas apskārtība kokiem, un līdz ar to ātrāk arī pārklājas ar mežu. Tālāk par to, kāpēc... Vai es tūlīt jautājumu šo punktu, bet ir grava, ir cīņa, nu, grava, tad gravām tāpat būs, tad būs kurš krasis, tad būs vairāk. Nē, nu, pilskalnam stāvi nogāzes, tas ir visapkārt, ja? Un skaidrs, tā dienvidu puse, kā jau es teicu, tā būs gaišāka, saulaināka, tā būs mazāk, aizaugusi retāka, skrajāka, ziemeļu puse būs biezāka. Ar mežu pārspārtā, arī grau nogāzes, tas pats, protams, jā. Nu, un tātad, jā, nu šeit tā, piemēram, es nezinu, kurš tas pilskalns ir. Stupeļu. Stupeļu, jā. Jā, es esmu tur bijis. Tas tā ir tāds arī skaidrs šeit ir redzams. Tas ir daudzas Vārtaļas pilskalnā, Peņķuša pilskalnā, Latgalē un tā tālāk. Šīs visi likums sakarības. Šis ir apzīmīgi. Ļoti skaidri. Šitā vienīgi klikšu, jo dziemeļu no. Tas ir Ņāvu pilskalns, ne? Es nezinu. Jau, pilskalnām ir raksturīgs tas, redziet, tāpat kā rādījāt par Lietuvas pilskalniem, ja, kuri pilnīgi nav, nu nav aizaugušiem mežu, Kņāvu pilskalns arī Zemgalē, Sēlija faktiski, arī tas pilskalns, kas nav aplāts, ir atsevišķi koki, tur ziemeļu pusē bērzi un tā tālāk, bet tāda nopietna meža veģetācija tur nav izveidojusies.
Tālāk, nu, tā ir tāda vispārēja likumība, un kas ir, vienkārši es vēl pateiktu, ka tā viena nogāze ir, kur ir zālājs, kur ir zālājs, kur nemaz nav mešs, arī tā ir īpatnēja, tā nav mūsu parastās pļavas, ja, bet tur ir daudz dienvidu graudzāles, dienu daugi, tātad faktiski tā ir miniatūra stepe. Ja tā var pavisam tādos lielos vilcienos teikt. Un tad, kad notiek arī apaugšana ar mežu, tad, kā jau teicinā, krūmi, kur ir vilkabeles, rozes, piemēram, Vārtajas pilskalnā, klasiski tas viss redzams, tad nāk pabērzi un tā tālāk. Tad nāk iekšā atsevišķas priedes, un pēc tam pamazām kopā ar priedēm nāk arī pārējie lapu koki. Un lūk šīs te priedes, par krūmājiem nemaz nerunājot, tātad arī tiem ir raksturīgs krasa dienvidnieces raksturs. Faktiski tas, kas ir meža stepē, ja mēs aizbraucām uz Baltkrievijas dienvidiem, Ukrainas ziemeļiem, tātad lūk šī te pārējās joslas starp mežu un starp stepi, tas arī parādās fragmentāri lūkšajās te pilskalnu stāvajās dienas nogāzēs. Tālāk nākošais jautājums, es saprotu, ir tas, ko darīt ar tiem pilskalniem un ko darīt ar taugu valstu. Un, no, es vienkārši no tās savas pieredzes un pateikšu jums tādu lietu, bet, kur, protams, nav akmeni iecirsta, varbūt dažādi. Ja kaut ko pilskalnos dara, tad ir jādara regulāri. Nevar tā, ka ieskrienam, aizbraucam ar autobusu, kaut ko iztīram un tā tālāk, un pēc tam mums ir citi darbi un aizmirstam to visu un tā tālāk. Jo mēs vairāk jaucamies iekšā, jo paliek tā augu valsts un tā tālāk attīstās haotiskāk. Ja mēs regulāri neko nedarām, tad vispār tur aizaug faktiski ir tādi, nu var teikt, nu nepievilcīgi džungļi. Var tā teikt, gan saaug lakstaugi, gan saaug krūmi un tā tālāk, nav nekādas kārtības. Ja kop, tad kop regulāri, un ja nekop, tad labāk lai stāv. Tas ir tas pats pirmais, un manuprāt, liekas tas galvenais nosacījums. Ekrānā rekvīru, pēc manu vērtējumu, arī mana bilde viskaistākais, iespaidīgākais, dobas, pilskalns, un arī viss noslēpumaināties. To tagad saimnieks pamatīgi koki, jo saņēmis aizrādījumi ir, ka viņš pārkas teica, viņš šodien... Nu jā, bet to tev pusē, manuprāt, liekas ir daudz skaistāks mešs. Tas aizsaukušies? Jā, tur ir divi pilskalni blakus, vai ne? Tā vidu upīte, teik, un otrā pusē ir, un es vēl pagājušā rudenī biju apskatīju to mežu un tā tālāk. Nu, labi, tas tā. Bet, protams, kas aizaug? Aizaug, ja tā paskatās daudz pilskalnus, Vecogras pilskalnu, piemēram, tā aizaug lēnāk plakums. Arī Aronas pilskalnā, piemēram, nezinu, tur tagad es nezinu. Vai Aronas pilskalns tik skaists, taisnīt grēks, ja to aizaudzēs līdz galam? Nu, es nezinu, tagad bijis, es nezinu, bet nārbārts sakot, plakums ir tas, kas saglabājas ilgāku laiku. Tur gan ir lielāka zāle, augstāļu sabiedrības veidojas. Eredz pilskalna arī cīnās tas normums. Un, protams, atkal otrs, kas traucē pilskalna aizaušana, ir tas, jo cilvēki vairāk staigā. To pilskalnu, ja? Nu, tagad lopus vairs diez vai kāds gana, tagad lopu ir maz un arī jaukt neviens nepļaut. Bet jo vairāk cilvēki staigā, jo aizauk mazāk, un tad tas saglabājas. Bet ar vārtsakot, galvenā tomēr lieta ir tā, ka vai nu darīt kaut ko regulāri vai nedarīt vispār neko. Tad mans priekšvedums būs tāds, regulāri darīt grūti, tad pirmo reizi ņem vocē un kazu kopību vai aiz kopību tur. Tās visur grauzīs lai. Nu jā, nu tā kā paldies, tas ir viss, ko es varu pateikt. Ja gadījumā kādam interesē, mēs izdodam to Latvijas veģetāciju, ja un daži es atpaņēmu līdz, varu laist apkārt, ja kādu var ņemiet vai kumtis pirmā roka vai kā, es nezinu, tur grūti pateikt. Es tagad domāju tā, ka tagad tātis, lai tam nāks, viņam arī viss būs, es sev atstāšu uz beigām, jo es, ka man nav tā, tās bildes sakārtotas, tās skaistas būs tāda uz beigām, tad es varēšu
šo tā ir interesanti. Nebūs tik akurāt. Jā, es atdrušu. Tā, te man notika mums nedēļas iepazīšanās. Un es biju tādi pilskalni cilvēki, kuri nedzīvo pilskalnos, bet klaiņo pa pilskalni. Es pastāstīšu visu. Un reiz nesaudzē atgalošības, ja kos kaut, kad ties, ir kos, kas ir parvēl. Tas ir to tā kos, tā kos, tas Es ceru, ka mums pastāstu citiem vešiem pilskām. Tā. Visu pēc kārtas. Jā, manā mūzītē. Tā tas tā ir. Jā. Labdien visiem. Mani sauc Gatis Kauniņš. Atšķirībā no iepriekšējiem lektoriem es neesmu ar arheoloģiju saistīts vispār. Pēc izglītības esmu jurists. Un, jā, bet... arī no savas, kā lai pasaka, savu arodu, kuram es esmu mācījies, es kādreiz strādāju policijā. Es esmu aizgājis ļoti tālu prom un tagad strādāju par programmētāju jau gadus desmit. Interesējos par senu vēsturi un apmēram pirms diviem gadiem, tāpatās braukājot pa Lietuvu, pa Igauniju, pa Latviju, sāku domāt, kad man ir šausmīgi maza informācijas par Latvijas pilskalniem. Nu, es tādā amatieru līmenī, protams, uz to visu skatījos. Tad uzzināju, ir tāds Ernests Krastiņš, viņam ir grāmatas, ļoti labi. Sāku meklēt vairāk informācijas un tā pamazām, kamēr sapazinos arī ar senvēstures entuziastiem, arī ar dažiem arheologiem, arī ar Jūri Gurtānu kungu. Esam arī tikušies. Un rezultātā man radās ideja, ka ne jau es tāds vienīgais esmu, kuram šīs informācijas pietrūkst, un tā kā man iemaņas ir, es varētu uztaisīt internetu vietni. Tā arī sākās 2017. Gada jūlija beigās, tāpa pirmais ieraksts, un tātad adrese ir www.latvijas.domuzīmīte.pilskalni.lv. Tur ir pašlaik nu jau gandrīz 100% apkopot informācija, pārpublicēt informāciju no Ernesta Krastiņa grāmatām un no divām grāmatām, kuras 90. Gadu vidū izdeva pieminekļu aizsardzības inspekcija par jaunatklātajiem pilskalniem. Nu lūk, un tanī laikā tātad visi atceramies tuvojās Latvijas simtgade, un tā nu bija sanācis, kad cilvēku grupiņai Latvijas austrumu pusē, gandrīz vienlaikus ar mani radās ideja apceļot Latvijas simtgadē pa godu 100 Latgales pilskalnu. Un es nezinu, kā tas sanāca, bet es ar viņiem jau pirms tam dažiem cilvēkiem biju pazīstams, un kaut kā mums tas kontakts izveidojās, kā rezultātā no jau ir pagājuši, gandrīz vai, un ir sanācis tā, ka es esmu vairāk tāds šīs informācijas apkopotājs, lai gan pats arī braukāju pa šīm vietām, bet tā tad apkopoju informāciju, ko man sūta citi entuziasti, kas varbūt arī ir ar vēsturnieku izglītību, es pat neesmu iedzinājies, kāda izglītība lielākai daļai no viņiem ir. Tā tad ir entuziasta grupa, kā jau es minēju, Latgales novadā, kuriem ir šī sava
mājaslapa arī Facebookā, kur viņi publicē šo braucienu rezultātus. Un paskatoties, kā tas notiek Latgalē, pēc kaut kāda neliela brīža, arī Kurzemes pusē, tātad tur varētu teikt neliela cilvēku grupiņa izdomāja, ka viņi apbraukās Kurzemes pilskalnus, un apbraukājot Kurzemes pilskalnus, domāju, ka ne visus, bet arī vairāk pa simts, viņi izdomāja, ka, nu, ja jau ir Kurzeme, tad ir senā kursa, tad vajadzētu arī aizbraukt paskatīties, kā Lietuvā izskatās tieši senās kursas teritorijā. Tagad viņi braukā arī, tā teikt, apbraukā tos Lietuvas pilskalnus, kas it kā vēsturiskā kursas teritorijā atrodas. Nu, lūk. Un tātad tas, par ko es gribēju pastāstīt, ir pirmkārt tā šī te, tā teiksim, entuziastu iniciatīva ir. Un otrais, varbūt painformēt par tām lietām, ko gan es esmu pamanījis savu braucienu laikā, gan ko ir šie te entuziasti pamanījuši. Jo, teiksim, profesionāli cilvēki ir profesionāli cilvēki, arheologi, biologi, citi speciālisti, viņiem ir, kā saka, savs skatījums uz lietām, bet, teiksim, tāds cilvēks, kas varbūt skatās nedaudz no cita viedokļa, arī, protams, ar cieņu pret senvēsturi, jo mums varbūt ir atkal nedaudz cits šis skatījums uz atsevišķām lietām. Un tā. Tas nebija man. Varētu pārslēgt otro slaidu uz priekšu. Arī šito. Labi. Tātad šeit nedaudz varbūt statistiskās informācijas, kā tas tātad izskatās pašlaik, tātad tā ir privāta iniciatīva, nav pat tādas juridiski noformētas biedrības, līdz ar to viss notiek, nu kā jau entuziastiem notiek, sazvanās, sarakstās, aizbraucam šodien kaut kur, aizbraucam, izbraucam, safotografējam, paskatāmies, kaut ko piefiksējam un apkopojam šo te informāciju. Tātad, ko es no savas puses, es esmu izveidojis tātad, tikai internetu vietni, bet ir arī attiecīgi Latvijas pilskalnu tāda, varētu teikt, apkopojoša lapa, Facebookā, kur notiek šī te dzīvā komunikācija, visu laiku arī diskusijas, arī sastrīdās, arī sapazīstās no jauna, salapst, viss notiek kā parasti. Un tātad Facebookā ir vairāk nekā 2000 sekotāji, ir kaut kāds izteikts kodols, kas visu laiku diskutē, kuriem ir savas teorijas, ir citi, kas viņus apstrīd, tad tur savā starpā diskutē, un ir citi, kas vienkārši lasa un nekur neiesaistā. Tātad par nākamo punktu es jau izstāstīju, un pēdējais punkts ir tāda informatīva sadarbība tātad ar Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde, kā tā izpaužās. Nu, parasti ir tā, ka šie tie entuziasti braucot uz vietām, nu, safotografē dažādas interesantas fotogrāfijas, tai skaitā arī racēju, melno arheologu, atstātās pēdas, un tā atkal ir it kā tāda mana iniciatīva, laikam vēl no policijas laikiem tā bišķi iekšā kremt, ka nu, tu tā nedrīkst atstāt, es vismaz informācijai aizsūtu arī uz šo te pārvaldu informāciju. Kas tālāk notiek, nevienmēr viņi mani painformē, bet nu, es paļaujos uz to, ka viņi kā speciālisti gan jau zina, uz ko vajag reaģēt, kur varbūt kāds āpses vienkārši paracies. Nu, tā mums ir jā. Tātad aktīvistu paveiktais. Nu, Kurzemes grupa ir apmeklējusi vairāk kā 120, nu, apmēram, man liekas, ka vairāk bišķi, kā 120 pilskalnus Kurzemes novadā, kā arī apmēram 42 pilskalnus sanās kursas teritorijā, kas ir tātad Lietuvas ziemeļdaļa, pa turienu viņu braukā. Savukārt 100 Latgales pilskalnu akcijas ietvaros apmeklēti, ja nemaldos, tie ir daži klātesošie no šīs akcijas. Es mēģināju skaitīt pēc objektiem, ir apmēram 128, varbūt vairāk. Ja?
Un ir uzsākta tātad cilvēkiem, kas braukāja pa Latgales pilskalniem, izbraukājot šos te 100 Latgales pilskalnus un paķerot vēl drusciņu klāt, sāk uzmākties garlaicību un viņi izdomāja, paķersim arī tagad pieķersimies Vidzemes pilskalniem. Un nu, tas tā bišķi varbūt ar humoriņu, ja 101 Vidzemes pilskalns nosacīti akcija, jo tie arī ir tādi entuziasti braucieni. Nu, es saskaitīju, ka varētu būt apmēram 11. Un bišķi vairāk. Jā. Tātad, uz doto brīdi interneta vietnē ir ievietoti apraksti par 359 pilskalniem. Nu jā, pa Facebook lapu jau es minēju, bet nākamais punkts ir, es izveidoju arī Latvijas pilskalnu karti, kuru es centos veidot no publiski pieejamiem datiem. Tātad pamatā, pats pamats bija Geotelpiskās informācijas aģentūras vietvārdu datubāze, kur šīs koordinātas ir. Nevienmēr viņas ir precīzas, jo, teiksim, salīdzinot no šīs tabulas ar jau demonstrētajiem reliefa datiem, ļoti bieži ir nobīdes un zinātāji, kas brauc uz vietām un reāli šos objektus meklē, zinās pastāstīt, ka reizēm šīs te nesakritības ir diezgan lielas, varbūt. Tā kā notiek arī šīs te koordinātu informācijas precizēšana, tātad cilvēki izbraukā un es cenšos būt šo informāciju, lai varētu precizēt šos datus. Tātad nākamie informācijas avoti turisma un pašvaldību portāli, tātad nu, nav tāda ļoti liela iesaiste no pašvaldību puses, jo es esmu it kā daudziem izsūtījis informāciju ar lūgumu precizēt informāciju par uz vietas esošiem šiem vēsturiskajiem pieminekļiem. Man vairāk interesē tieši pilskalni. Nu tāda šķiet lielākā sadarbība bija ar Lībānu turismu informācijas centru, kur man arī fotogrāfijas atsūtīja un paldies viņiem par sadarbību. Tā. Pilskalnu karte uz doto brīdi izskatās šāda. Tātad, ja oficiāli reģistrēti, bet valsts aizsardzībā ir zem 500 pilskalniem, nepateikšu uz ātro šo te precīzo skaitli, tad šeit ir iezīmēti 544 objekti. Tātad brūnā krāsā ir tie pilskalni, kuriem es atradu tiešām informāciju, ka viņi, teiksim, bija kādu laiku atpakaļ tāds aktīvs turismu portāls vietas LV, un viņiem bija koordinātas tātad publicētas un liekot šos te punktus kartē, nu, man kāds cipars sanāca. Pa vidu ir daži sarkanā krāsā. Ar sarkano krāsu es atzīmēju tos, kas ir iznīcināti, norakti, kā arī dažus hipotētiskos, ja ir īpaši Rīgas, Rīga šeit, nu, varbūt korekcijas prasās, ja, bet šeit tieši Rīgas teritorijā es šis te, ja? Tā, šāda, nā, šeit, tātad, šis te punkts, kas ir zemāk Rīgas teritorijā, tur es esmu atļāvies atzīmēt Kubiskalnu. Tātad, 30. Gadu beigās, ja nemaldos, 38. Gadā ir izdota Jāņa Strauberga, ja es pareizi atceros vārdu, uzvārds bija Straubergs. Tātad diezgan pabieza grāmata par seno Rīgu, kur viņš ir tātad šī grāmatā ieguldījis visu mūžu darbu. Es saprotu, ka tā grāmata ir tapus 30 gadu garumā, kur viņš centies lasīt gan vecās kronikas, gan tur visu šo te informāciju apkopot. Un tātad tur ir minēts Kubiskalns, kurš starp citu parādās, ja jūs skatīsieties senās Rīgas šīs te gravīras, līdz kaut kādam 16. 17. Gadsimtam viņš parādās, kā kalns arī Rīgas gravīrās, kuru noraku tanī brīdī, kad sāka pārbūvēt Rīgas nocietinājumus, jo šis te kalns esot bijis tik augsts, kad uzvalkot uz viņu lielgabals, visa Rīga esot bijusi kā uz dauns un pretinieki varējuši apšaudīt Rīgu.
Un tātad šinīte Strauberga grāmatā, es atsaukšos uz viņu, viņš šo te hipotēzi, versiju, tā varētu teikt, ka tur ir bijusi lībiešu vai citas tautas tāda apmetne, tad, kad ieradās šeit vācu krustneši, kad, nu, ja tur bija apmetne tanī vietā, kur veidojās mūsdienu Rīga, tad Kubiskalnā iespējams varēja būt arī pilskalns. Kas zina, pārbaudīt mēs vairs nevaram, jo kalns ir viss nojaukts, un ja es pareizi atceros, tad tur, kur pašlaik ir... Par cik neesmu iedzimtais rīdzinieks, uzreiz aizmirstās kādreizējais planetāri aizplanāta, ka tur kādreiz viss esot bijis purvs, tā tad... Varētu būt šitais? Tā. Jā, šis varētu būt, jā, šeit ir, es atvainojos, šeit ir Dzirnavas, jā, Dzirnava iela attiecīga, un šeit šīta teritorija, nu šis ir viens no variantiem, tās gravīras, atšķirās, ja es nemaldos, pēdējā ilustrētā zinātnē bija par pulvertorni, torni raksts, un tur arī ir gravīri no cita rakursa, un tur tātad šis te Kubiskalns ir arī labi redzams. Jā, nu lūk, ejam tālāk. Tātad konstatētās problēmas. Lielākā daļa, atļaušos teikt, nu, 80% varētu būt. Lielākā daļa pilskalni ir aizauguši, un tas izskatās nevis tā, ka tā, tas būtu tā, nu, metodiski, nu, mums tagad varbūt nav naudas, nu, tā ir mums tāda sistēma, ka mēs saglabāsim, viņi vienkārši ir aizauguši, viņi ir brikšņos, jā, un šeit ir redzams, kur simts Latgales pilskalni akcijas viens no entuziastiem, Valdis Mičuls laužās cauri brikšņiem, ja es nemaldos, tas ir tas pats Buļvīšu pilskalns, jā, kur pēc tam tur ir veci kapi kaut kādi, jā, un atrada, tātad mētājumies kaulus, kurus tur zvēriem ir izrakņājuši vienmēr cakot to lietu. Es apskatījos, vēl ir, tātad Latvijas kadastram ir informācijas sistēma, kas ir pieejama piešsaistē. Un tieši Pilskalna, šīs te teritorija ir pašvaldības īpašums viņiem. Jā, laikam bija pirmā dzirdēšana iespējams. Nu, tur jau arī visādi interesanti gāja, pēc tam tā problēma risināšana informēšana. Bet, nu jā, šādi skati pavarās cilvēkam, kurš varbūt ielaužās teritorijā, kur, kā saka, sētnieks sen savu kāju nav spējis, jā. Nu, lūk, tā. Nu jā, te var apskatīties tādā lielākā rakursā, jā. Nu, tas tādam... entuziastam, ja gandrīz tikai Indiana Jones, ja no Hollywoods filmām, caur brikšņiem lausties, ir jau interesanti. Nē, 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 tātad apraksts par šiem cilvēku kauliem Buļvīšu pilskalnā bija arī masu medijos pieejams, ja es nemaldos pagājušā gada decembrī, tas bija, nē, senāk iši. Vai 17. Gadā, jā. Tā kā šī informācija ir izskanējusi publiski, patiesībā būtu interesanti aizbraukt apstīties, kā tur tagad izskatās. Jā. Tā, nu jā, nu šeit tā no tāds Šekspīra lūgas gan vīdzoja tāds, vai mēs tāds pirātu variants tāds. Nu lūk, tātad šī te aizaugšanas problēma nākamā ir, protams, tādi mums visiem zinām pilskalni Latvijā, kuros mēs aizbraucam, tur ir stends, tur ir kaut kas tātad kaut kādas norādītes, bet ko es gribēju pieminēt Lietuvas pilskalnos, ir redzams, jā, es nevaru apgalvot, ka tas ir 100% gadījumos, jā, bet ir šādi te marķējumi, kas ir iebetonēti stābi, kas vismaz, ja mēs neatīram šos te pilskalnus, tad mēs vismaz zinām, ka šeit ir vēstures piemineklis, šeit neko darīt nedrīkst, un ir redzams, kad ir, kā saka, vēlme kaut kādā veidā to centralizēt darīt, ja? Šeit ir tātad pilskalnu nosaukums, un ir QR kods, saucamais, ja, kur ar
mobilā telefona palīdzību, jā, var uzreiz atvērt vaļā attiecīgo informatīvo lapu. Šķiet Lietuvas kultūras ministrijai viņiem ir tiešsaistes reģistrs, jā, kur ir gan fotogrāfijas Pilskalnam pieejams, gan apraksti un sīkāka informācija. Pilskalna marķējuma Latvijā. Principā šis ir mans pēdējais apmeklējums no pagājušās nedēļas nogals, tas ir Ķoderu Pilskalns, jeb lielā vīra gulta. Ja? Braucam pa lauku ceļu, šeit ir kaut kas, es atļaušos tā teikt. Pa Trangaru ceļu. Jā, jā. Šeit ir kaut kas zīme, kvadrātiska. Es biju apstājies, izkāpis ārā ar fotoaparātu, un tonī brīdī kaut kādi zinkārīgie brauc garām, skatījās, ko tas cilvēks te ir apstājies, neko interesanti neieraugot, aizbrauc tālāk. Šāda zīme, manuprāt, kā entuziasta prāta, ja ir kāds mēģinājis šo te objektu iezīmēt, man viņa neko neiesaka, ko tas nozīmē. Ir kaut kāda bulta, kurā virzienā iet, vai man jābrauc tālāk un kaut kas būs. Šis ir no Google Map paņemts ekrāna attēls, ja? Tieši sezonā, kad viss ir aizaudis, vispār neko neredz. Pirms nedēļas, kad es braucu, man laikam, nē, jā, to fotogrāfiju es vēl nepaspēju ielikt. Šis pilskalns ir ļoti labi redzams ar visiem uzbedumiem abos galos, viss ir ļoti labi, bet kad aizaugs, atkal būs jautājums, ar ko šī zīme nozīmē. Tālāk, man liekas, ka es ieliku. Nē, neieliku. Pie paša pilskalna ir entuziastu piesprausta lapiņa, plēves, tajās te kabatiņās jau nedaudz izbalējusi, ūdenī izmirkusi, nu, kur vēl var kaut ko salasīt, bet paies laiks un arī tā vairs nebūs. Šī zīme savukārt, meklējot kārtējo pilskalnu, šo ir piefiksējuši Kurzemes pilskalna entuziasti, viņa vispār gulēja zemē šī zīme, kad viņa atrāda. Viņa viņu atstutēja. Kurā laikā? Principā viņi uzstutēja viņu kaut kad pagājušā gada rudenī, šitas te ir fotogrāfēts. Jā, bet tas ir nogāzies. Neviens nezin, kas, kāds kaut ko ir tur taisījis, kurš ir taisījis info... nu, man... Standarta magnētos. Jā. Ir arī šādas zīmes. Kā redzam, šeit viņi jau nedaudz slīpi ir. Cik ilgi viņi vēl tādi nostāvēs, nu, grūti pateikt. Teiksim, braucot... Pa dažiem lauku ceļiem ir redzams, kad uz atsevišķām muižām ir šāda tipa norādes katrā iespējamā iebrauktuvē. Uz pilskalniem ļoti reti. Šeit es apmeklēju pagājušu vasaru. Ir tāds augstais kalns, gandrīz uz Latvijas-Lietuvas robežas. Es braucu uz turieni tāpēc, kad es zināju pēc koordinātām, ka tur tāds objekts ir. Ārā uz ceļa vispār nekādas informācijas nav. Iebraucot iekšā ar mašīnu, ja es nemaldos tur puskilometri, gājām pēc tam vēl augšā pa ceļiem, uz kuriem nebija norādes, un pēkšņi vienā vietā parādās šādu norādu. Arī jau pabalējusi. Pēc kapiem, pēc tās kapu sila, tur var labi kapiem. Jā. Nu tā, nu, šeit prasītos varbūt kaut kāda centralizēta pieeja vai pašvaldības vajag pabakstīt. Man grūti pateikt, manos plānos ir nākotnē pieķerties šeit juridiskās puses analīzē un paskatīties, kurš tad īsti par ko atbild un kuram ko var lūgt. Ja teiksim, ir protams, arī pozitīvi piemēri. Esam gan iesākot Kurzemes grupai, ja tā drīkst pateikt, esam sākuši mudināt tukumu pašvaldību pamazām tur tīra laukā visu. Un pēdējais signāls man ir no vienas tukuma domes darbinieces, kad nu, ir padots tālāk signāls, kad viņš tiks tātad uztverts un pārvērsts materiālā formā, kad arī pilsētā tiks uzlikta ceļazīme ar norādi, ka pilskalns, kur ir jābrauc iekšā, lai tiktu uz šo te pilskalnu. Pašlaik viņi ir tātad iztīrījuši nogāzes, informācijas dēļ nomainījuši soliņu, uzstādīts
Bet, nu, ja cilvēks brauc vienkārši iekšā tukumā, viņš redz, kur ir teātris, kur ir kaut kas cits, bet Pilskalna nav. Tā. Nu, lūk, ir vēl arī šādas norādes. Arī kā kurā novadā ir, kāds no šeit no akmens ir uztaisīts. Šeit ir plāksne, kas ir piestiprināta akmenim. Nu, nav it kā jūtama tāda kaut kāda vienota pieeitanī. Nu, jā. Tā, pie kā novada šāda informācijas trūkums un arī norāžu trūkums. Šeit es vienkārši ieliku ekrāna attālus, bet ja nav, nu, var atrast, tātad šis ir raksts no Latvijas sabiedrisko mediju LSMLB vietnes, turpēc, teiksim, meklējot Valaiņu Pilskalns, var atrast rakstu, tur, ja es nemaldos, vides fakti bija savu laiku divās sērijās taisījuši šo te raidījumu. Jā, kas ir, nu, Latvijā pašlaik laikam tāds oficiāli zināmākais, kliedzošākais piemērs, ja, kad cilvēks, kuram pieder zeme, bija noslēdzis līgumu ar firmu par koku izciršanu, kā rezultātā uz jaunatklāta Pilskalna, kurš vēl laikam nebija iekļauts reģistros, bet bija uzsākt šī te reģistrācijas procedūra. Viņš nebija neiezīmēts nekas, uzlaist virsū smagā tehnika uz Pilskalna, ja, un viņš praktiski tika nopostīts, un šeit ir vienkārši ekrāna attēls no šīs te intervijas. Šis ir it kā firmas cilvēks, kurš tā arī pasaka, nu kā es noslēdzu līgumu, ne līgumu, es vispār nezināju, ka tur tāds Pilskalns ir. Ko jūs no manis gribat tagad? Jā, nu, jo, manuprāt, nu, ir tā, nu, ja mums tiešām ir grūti varbūt ar finansējumu, nu, mums varbūt jāsaņemās šīs vietas, tomēr jānomarķē, nu, lai tie cilvēki zina, ka tu vai nedrīkst iet, lai kaut kas tam līdzīgs, tā tu braukā ar traktoriem. Tāpat jau būs, kas to neievēros, ja? Bet, teiksim, viens no piemēriem, ar ko es pats saskāros, laikam bija Cauņu, Pilskalns Sēlijā, kur es biju pagājušā gada vasarā, kur vispār viss ir aizauzis. Tur ir kaut kādi pirmā pasaules kara ierakumi. Mēs ar kolēģi tur lauzāmies pie tā Pilskalna klāt, nenorādes, ne celiņa, nekā tur nav. Un uzējot augšā, mēs vēl redzējām, ka otra nogāze ir smuki izbraukāta ar kvadracikliem. Ja, tur... Tauti, jā. Šitais ir tik kliezošs piemērs, kas ar atkal uzslēdās kājās. Man tieši telefons sarunu bija vakar aizvakar ar Vebrenes pagasta vadītāju, vai kā viņa padarīja, es pagasta recenu. Un kad tas Pilskalns atrada Jūris Urtāns, atrada pirms 7 gadiem, ne, tas ir tur senāk. Un tad pēc 7 gadiem, kad viņš jau ir atrasts, nevar noformēt, un sāk zāģē, un tas jau nevar jau vienā dienā un vienā nedēļā vērumu nozāģēt. Viņa turpina, viņa kā pagasta priekšniece oficiāli ceļ trāc, viņa tur tās muzejiskās lietas, visiem viņiem tur tas ir tik ārkārties, tur braukši skatīties ar vēl, un nevar apturēt, un vēl viņa jāpadodās, jā, es cirtīšu un turpināšu. Tas ārprācēts ir te jau pretrunē vienākus, es tagad ieskrienu tālāk, ka ir, piemēram, nu žēl, ka es zvanīju, lai šeit mums būtu klātā arī mūsu Pilskalnu arheoloģisko pieminēku Balnās Sargs Sandra Zirne. Viņa necēla klausot, bet ir izskanējis tādā arī doma, ka labāk, lai aizauga, tad tie mandrači, tiem būs grūtāk rāk. Un tā viņi tur saka, es kāpēc, tas ir taisa. Kāpēc, 7 gadu laikā, tas var būt, ka saima jāprunā, ka nevar 7 gadu laikā arheoloģisku pieminēt, kas ir tāds ārkārtīgs nākums. Noformēt un tiesāk zāģēt. Par šito gan vajag liet. Tā to visu jau noteikt, lai jau paldies, bet es
Es minēju, ka mums ir it kā šī te informatīvā sadarbība, bet reizēm liekas, kā jau es minēju, ka nu, es tā kā īsti nezinu, kas tur tālāk ar to informāciju notiek. Man ir tikai jāpaļaujās un reizēm pat liekas, nu... Jābrauc skatīties. Jā. Teiksim, jūs Zalāns negaus samalvot par to pašu Buivīšu pilskalnu, tur jau var beigās gan trīz pašus pa vainīgiem uztaisīt ar pa tiem galvaskausiem. Jā. Tā kā īsti nevar saprast, vai viņiem ziņot, vai izlikties pa mēmiem, un kas tālāk notiks. Nu, pa pāris lietām, ko man ir kurzemnieki atsūtījuši fotogrāfijas, es esmu it kā viņus informējis. Viņi man pat ir inspekcija atrakstījusi atbildes, jā, ka viņi ir painformējuši vietējos reģionālos darbiniekus, ka tie ir aizbraukuši viņu apsekošanu, bet kā tas notiek, grūti pateikt. Tā, kas mums tālāk? Nu, tad pilskalna aktīvisti. Šie ir konkrēti no Latgales grupas, jā, šeit ir Juris Zalāns, viņš arī šodien klāt ir. Novada pētnieks Ivars Logins. Es tā izcēlu vienkārši tos aktīvākos. Un šis ir Valdis Mičuls, kas ir, kuram tā, laikam tā ideja bija radusies par tiem 100 Latgales pilskalniem. Jā, un tā tad smuka tradīcija. Nofotografēties pilskalnos ar karogu. Šeit arī ļoti kolorīts viesis reizēm piedalās. Šitais tieši ir aktīvi kapi, bērži kapi. Jā. Tur vēl roku jau projām. Tā, šeit es vēlētos pieminēt tātad Elīnu Medni, kas šogad gan laikam nerīkoja talku, bet iepriekšējos gadus tā kā centās rīkot vārtājas pilskalnā. Burbulskie vārtājas pilskalnā. Jā, saskaņojot, protams, tur ar domi un... Tā kā tas viss tā kā oficiāli, jā. Tā, nu, šī ir savukārt mans minētā mazā grupiņa, kas tātad braukā pa Kurzemes pusi. Un viņa arī tāda mazskaitlīga ir, ja teiksim, mēs pirmī prādīju. Latgales pilskalnu grupu tad iepriekš braucieni tiek tā kā izziņoti un beigās to cilvēku tik daudz sarodās, ka grūti pateikt, kā ar to visu tikt galā. Tagad nākamais brauciens laikam būs 19. aprīlī, ja plānojās informāciju var atrast Facebookā un pilskalnu lapā var atrast, ja ir interesi var braukt un piedalīties. Tā, un laikam jā, šitas paldies par uzmanību, un šo es nelielai tādai uguntiņai beigās pieliku, aizņēmos no latviešu metālistiem grupas Skyforger, jā, kuri, tātad esiet lepni latvieši, nekas nav aizmirsts, nekas netiks aizmirsts, jā, un centīsimies cienīt savu senvēsturi. Tātad, tas, ko Eniņa kungs, Eniņa kungs pieminēja par Lietuvas pilskalniem, atzīšos godīgi, jā, ar Eniņa kungu runājāmies, tātad saistībā ar Lietuvas pilskalniem ir vismaz man divi zināmi gadījumi, kad šī te sakopšana, acīm redzot, ir nākus pilskalnam par sliktu, jā, un es biju aizsūtījis arī vienu, tātad linku pirms tām, jā, bet šeit bildes es nepieliku, tātad vienā pilskalnā, nepateikšu nosaukumu, bet tur lietuvieši ir acīm redzami, pārcentušies, jo viņi pat ir uztaisījuši laipus no metāla, lai tur cilvēki varētu apsteigāt ar margām viss, un tur ir sākušies tātad šie te noslīdējumi līdzīgi kā Viļņā, tātad Gedimina kalnā. Un ir arī vēl viens pilskalns, kur man liekas, viņi bija palaiduši smago tehniku virsū tieši zaļējot kokus, un arī sākās šie te noslīdējumi. Līdz ar to, ja teiksim, ķeroties klāt pie lapas veidošanas, es arī sākumā domāju, nu kas tas tā ir, nekur klāt netiek, tad teiksim,
tagad es laikam vairāk sliecos uz to pusi, kad kokus vajadzētu, protams, saglabāt, jo tas jau man liekas tā kā tāds skelets tur kopā to visu. Ar krūmiem ir bišķi trakāk, jo, teiksim, es biju minējis, ka Tukumā tātad sakop šo te pilskalnu. Es biju aizbraucis, man liekas, pirms jaunā gada, kad ir tāds vēl pavēsts bija. Nu, tagad jau smuki viss izskatās, viņi ir sakopuši šīs te nogāzes, bet plakums ir pilns ar krūmiem. Un es tā pie sevis uzreiz vizualizēju, nāks siltais laiks, un tas pilskalns izskatīsies kā tāds sīpoliņa galva. Ja, tā. Viss tīrs un augšā būs tāds zaļš, tāds kūlīts. Jā, un līdz ar to, nu, jā, ja ķerās klātī, tad vajadzētu, protams, viņus regulāri kopt un izskatās, ka tukums beidzot būs sasparojies, jo viņi tās zīmes liek virsū, un ka tas tiešām notiks regulāri. Bet par marķējumu tiešām vajadzētu padomāt, jo nu, tas ir arī, nu, kā jau es minēju, nu, informēt cilvēkus vajag. Un galu galā, ja mēs aizējam vēl tālāk bišķi no tā idejiskā viedokļa paskatāmies, jā, tad man ir bijuši jau ironiski komentāri, no, tā teikt, no jaunākās paudzes, ko es esmu saņēmis internetu vietnē. Jā, lūk, stop! Tātad šī ir fotogrāfija Ķoderu pilskalnam, ko es pirms nedēļas uztaisīju. Tā kā jāatceraties, kas bija no Google mapa, ja, kur viss ir brikšņos it kā, tad pašlaik brauc pa ceļu un priecē acis, ja, pilskalns stāv visā savā godībā. Lūk. Tātad atgriežoties pie komentāri, ja, man ir bijuši ironiski komentāri, kad latvieši jau... Kas tas pa niķi latviešiem katru pauguru pa kaut ko īpašu uzskatīt, ja? Kas augstāks pa vienu metru, tad tas ir kaut kas nu, tas man liekas jau tā kā parāda, ka nav šīs te varbūt cieņas un lepnumi par to savu senvēsturi. Un, manuprāt, šī te pieejamība, informācijas pieejamība, viņa arī, teiksim, jaunākai paaudzei radīt interesi par to vēsturi, jo man ir bijuši vairākas reizes rakstījuši skolēni no vidusskolām, kas ir prasījuši vai var ņemt no jūsu lapas tur kursa darbiem vai kaut kādiem referātiem. Jā, protams. Un man liekas, ka mums ir, nu, tiem cilvēkiem, kas nāks pēc mums, ir jāatstāja informācija. Nevis šai informācijai ir jābūt kaut kur ieslēgtais skapjos. Jā, tur pēc katalogiem arheologi zinās, kur ko atrast. Jā, bet cilvēki pamazām aizmirsīs, viņiem liksies, ka daudz foršāk ir braukt uz Grieķiju, skatīties tur, vai uz Romu, skatīties tur tos visus pieminekļus, kas ir no senatnes, jā, bet paši savējo vēsturi mēs palēnām aizmirstam. Un ja es pareizi atceros pēdējā publicētajā intervijā, kas bija žurnālā Latvijas arhitektūra, tur bija minēts, jā, kad no Lielbritānijas vai no kurienes bija kāds kungs gribējis nopirkt zemi, kurai blakus ir pilskalns, un skatīties uz to pilskalnu un priecāties. Ja? Daudz labāk taču būtu, kad nu, mūsēji ar prieku skatītos, nu, es vēl pateiktu, nu, kas tur ir, nu, labi, pa vienu, diviem metriem augstā vieta, nu, kas tur īpaši. Ja? Ja es nemaldos, tad Ulmaņa laikā ja, bija uz pilskalniem spiedi kā uz vienu no patriotismu pogā. Ja, varbūt tas arī nevisai pozitīvi, bet tas bija laikam tas laiks, kad nu, kaut kā to visu atcerējās. Pašlaik izskatās, ka... Jā. Nu, tā kaut kā. Tas laikam arī viss, ko es pastāstīju. Es, jā, varu. Jā, vienu informāciju, kas ir par valsts kultūras piemēri informāciju. Jā. Respektīvi, pirms gadiem četriem. No vienam informācija, ka divos Latgales senkapos ir izdarīti postījumi un kopējā vērtība ir 1 000 000 eiro vērta, respektīvi valstī zaudējumi. Nu, tad, kad es vadībā prasīju, nu, kā tas ir, viņi spēja noteikt informāciju, kas ir pazudus, bet nav iespējams aizsargāt. Tad tā situācija, ko Gats teica, ir diezgan pamatīga. Es arī esmu galvenos pilskalnu satīcis melno arheologu ar visā prīkojumu. Es nezinu, ko ar viņu īsti darīt, jā. Viņam ir viss, ne tikai metāla meklētājs un labs, tad tur
pilns aprīkojums, tā kā tā sistēma ir ļoti interesanta. Nākša epizode par īpašniekiem, bija par meža izstrādātājiem, tad ar tāpat pie Rīgas ir Laņģa Pilskalns, arī gādāties viņu. Es ar īpašniekiem labprast pajautāju, vai tās liegumas nelieguma nav. Tātad, kā strādā mūsu atbildīgās institūcijas, kad īpašniekiem vai nu pašiem nav informācijas, vai viņi var darīt ko grib, tur viena daļa, kas ir privāti īpašniekiem, ir izcirsta, pašvaldības daļa policijas skatrā, tur tā patvaļa joprojām darbojas, un tāpēc ir prieks, ka ir šādi kopā sanākšanas momenti var izrunāt. Jo jautājumi ir ļoti daudz cikļi. Ja drīkst pajautāt par Klaiņu Pilskalnu, jā, es pazīšu šo cilvēku, Simas Freibergs, atļaušos to uzrunāt. Par to Klaiņu Pilskalnu, kad tu jautāji apmēram? Mēneši, 4-5. Nu tas ir interesanti, jo, ja es nemaldos, tad es šo informāciju jau stipri sanāk biju publicējis. Es jau to... Jā. Un principā Facebook lapai seko arī inspekcijas darbinieki, tā kā ir interesanti, nu kāpēc tāda situācija var veidot. Tā nav vienīga. Nu... Tās ir pašlaik. Man atstājot pavisam tādu nevis pozitīvu, bet uz otrādu iespaidu. Tur ir atstātas lietas apkārt, jaunas tā apkārt platumam atstātas sazādētā malka, kas tur stāv. Un tā tālāk tur vēl šis tas mētājās, es būtu priecīgāks ieslīst cauri krūmiem un skatītos, kas tur notiek. Un es biju Ķoderu Pilskalnā 2000. Gada apmēram, ja pirms kādiem 20 gadiem, tad tur skaistas bija liepas, apakša visa bija pilna zemsete skaistiem dažādiem augiem, kāršas tipa un tā tālāk, viss bija atsitīkams, tagad tā ir draudzes kaužam vīlies. Nu nezinu, tās manas domas, bet es vēlreiz uzsveru, ja kaut ko dariet, tad dariet nopietni, bet nevis tā. Aiziet kaut ko tur šo to padara, ar motorzāģi vienu dienu, divas pazāģi, un pēc tam sveiki, aiziet prom un tā tālāk. Tas ir pilnīgi kategoriski, tas ir barbarisms. Nu, Krūmi Pilskalns nedēļu, es atvainojos, ja tu nevar vispār pieiet klāt viņam, tad tādi krūmi, ja tur ir, tad nu, bet par kokiem nav runa, bet par krūmiem aizaugušiem, tas ir. Bet tā daba pati nokārtos, krūmi būs 10 gadus, pēc tam ar skoki un būs pārējais. Daba nokārtos tā, ka mēs netiksim viņiem vispār klāt un mēs nezināsim dzirdīt. Bet jums jau nav jātiek tur klāt. Kāpēc jūs daļi? Kāpēc nav? Tad es gribu tur bērnus vēst un turienu. Un es gribu, lai mani bērni brauc uz turienu, nevis lai viņi netiek klāt. Tā kā te nu atšķirās mūsu viedokļi. Un ir daļa, kas uzskata tā kā kungs. Un ir daļa, kas uzskata tā kā es uzskatu, ka tam ir jābūt sabiedriski pieejamam ar cieņu, attīstīt turismu, tas būs labi visiem. Vārda privatizēja Bina Pilskalna strādnieks arī. Man ir arheologi, kas ir privatizējuši vai nopirkuši zemē Pilskalniem. Nu, esam jāsaka, kā ir, esam arī. Repjūs kolēģis. Tūlītās jāņu. Pašā sākumā, kad es sāku šo lapu veidot, jā, es arī saņēmu sev savā virzienā nopālumu no cilvēkiem, kas pateica, nu, jūs jau tagad gatavojat melnajiem arheologiem katalogu, bet es izmantoju tikai publiski pieejamo informāciju. Un, teiksim, tajā pašā laikā parunājot ar cilvēkiem, es varu skaidri pateikt, es, teiksim, nesēžu kaut kādos arheologu formos un tomlīdzīgās vietās, ja? Bet ir cilvēki, kas pastāst, ka tiem čaļiem, ja, kuriem ir gan aparāti, viņiem ir arī tāda informācija. Viņiem ir vēl vairāk informācija un bieži vien vēl sanāk, ka mēs kā entuziasti staigājot tām vietām, mēs ejam vienkārši un redzam to, kas aiz viņiem paliek. Un šeit uzreiz rodās jautājums, nu, bet mums ir kaut kāda statistika par to, kad tuvot aizaugušus brikšņos, nu, kā ir uzlabojusies statistika, melnie arheologi sākuši strādāt mazāk,
ir tāda statistika, uz kādu pamatu mēs izsakām šādu viedokli, ka jā, mēs tagad, lai viss aizaug, jā, pa vienu pilskalnu es staigāju, es godīgi sakot līdu pa tiem brikšņiem, es nepateikšu nosaukumu, bet es līdu pa brikšņiem un arī visu laiku ausījos, es domāju tā, vai tikai tur kaut kādu veču kaut kur nestaigāju, ar ko es tagad darīšu, ja tur būs divi, trīs un viņam būs biselīgs, ko darīt? Ja? Un, manuprāt, tā situācija nedrīkst būt tāda, ka es aizbraucu apskatīties savā dzimtenē senvēstures pieminekli, par kuru ir informācija. Un man ir ar bailēm jāiet domājot, vai tu man kāds melnēs ar cirvi negaidu. Ja? Nezinu. Vispēdīgākais arī tas, ja tagad jau inspekcija un tie, kas atbildīgi par atlodības pieminiekiem, par senkapiem, par šādas runas uzsākt, tad viņi ir ļoti jau bēdīgā stāvokli, jau tādu guļtatēlošanu vai kaut kas, un tas ir... Jā, bet tas izskanēja Latvijas radio ēterā, kad Valdis Mičuls no Simts Latgales pilskalnu grupas bija uzaicināts, ka Latgales balsts bija laikam, Latgales vārds, kur inspekcijas pārstāvis tā arī pateica. Nav naudas, tagad aizaudzēsim, saglabāsim, un paies viena paaudze, un nezinās, jā, jūs. Jā. Brīkstas, drustiņ gribēju pakomentēt to aizaugšanu, neaizaugšanu un tādas lietas, ka ir kā tur ir divas frontes, viena grib aizaudzēt mežā, otra grib pilnīgi noskūt tur gludus kā Lietuvā, bet es domāju, ka īstenībā jau ir arī daudz un dažādi starpvarianti, un īstenībā katrs pilskalns ir jāskatās par sevi. Bet no otras puses ir jāsaprot, kas ir īsti pilskalns. Pilskalns nav tikai dabas objekts. Pilskalns ir objekts mums svarīgs tāpēc, kultūrvēstures objekts, jo tā pirmsākums bija mūsu senču mītnes vieta. Tas ir, kāpēc šī vieta ir aizsargājama, kāpēc tā ir arheoloģisko pieminekļu sarakstā un tā tālāk. Tas nav tikai, tas nav vienkārši mežs, kur mēs skatāmies, nu vai te būs varbūt pļava vai mežs, nu īstenībā tas vienalga. Un ja mēs paskatāmies uz to pašu pirmsākumu, tad pati tā pilskalna būtība ir tā, ka tā ir domāta, lai tu varētu tālāk redzēt, lai tu varētu vispār kontrolēt kaut kādu, nu, apkaimi, ja, kaut kādu daļu, lai tu varētu būt gatavs tam, ka kāds tojas, tu vari redzēt, ja. Un ja tas viss ir tā kā pilnīgi krūmos un mežā, tu vienkārši absolūti nespēji vispār saprast, kāpēc tas pilskalns vispār šeit ir, ko tas vispār nozīmē, tu to pašu būtību nesaproti. Un tad tu vari tikai iztēloties, kas būtu, ja tagad caur šiem brikšņiem mēs varētu redzēt tālāk. Un parasti tas nozīmē, ka tālāk tu varētu redzēt ļoti iespaidīgu ainavu. Tur Latgalē, piemēram, tur ir tādas vietas ar milzīgiem pacēlumiem, kur tā ainava ir līdz pat tur Krievijai vai es nezinu, nu tiešām iespaidīgi, bet tu vari šobrīd galvenokārt tikai iztēloties. Bet otra lieta ir tā, kur var pilnīgi piekrist geologam, geogrāfam, ka šie te krūmi, nu nevar tos krūmus vienkārši nociest tā kā kampaņu veidīgi, kā ir minēts, nu atbrauc, uztaisa talku, nocērtam tur, aizbraucam. Tas tiešām ir tā, ka ja to dara, tad tas ir jādara nu katru gadu un īstenībā pat tur ir gadā vairākas reizes ir tam jāpievēršās. Bet tas būtu arī, protams, nu, katram jārisina atsevišķi. Ir pilskalniem, kuri saimnieki, veca saimnieks, viņi ir gados, viņi to vienkārši nevar izdarīt. Ir pilskalni, kuros ir īpašnieks ir valsts, ja? Tur, piemēram, ir Latvijas valsts meži, kas daļu pilskalnu ir labi iekārtojuši, bet daļa, piemēram, nu, ir tā kā krūmu ieaugusi. Kānu sanāk? Kānu sanāk, jā. Nu, tā kā, bet arī tie risinājumi ir. Varbūt, ka vienā pilskalnā, piemēram, Īdeņas pilskalnā Latgalē, tur ir ļoti skaista vieta, kur ir tieši tas skats uz Lubāna ezaru.
tur ir atvērts, ja? Nu, nevajag varbūt pilnīgi noskūt to pilskalnu, bet izveidot šos te logus, kur tu vari pienākt un saprast, kas tas ir, kur tu atrodies un kāpēc tas viss šeit vispār bija. Un arī tā viena pilskalna lieta ir, ka tas ir tā vieta, kur tu skatījies, ja? Tā tad uz ainavu. Bet otrs ir tas, ka pats pilskalns ir ainavas elements. Un, protams, ka tagad aprīlī mēs to varam daudz maz redzēt, bet maijā mēs pilskalnus kā ainavas elementus 80% gadījumu vairs neredzēsim, jo tur būs vienkārši kaut kādas meža puduris, kas īstenībā pilnīgi neko neatšķirās no kaut kādiem blakus meža puduriem. Tā kā es domāju, ka varbūt tā, nu, no mana, mans tā tad noslēdzot šo te runu, ar kur es te visus pārtraucu, tas mans uzskats ir, ka tomēr ir jāskatās katrā vietā pilnīgi individuāli, un ka nav tas viens risinājums tagad visu nost vai visu ieaudzējam. Īstenībā tur ir, nu, katrā vietā ir jāskatās individuāli un arī jāskatās tā kā nevis tikai šodien un šogad, bet nu jāskatās kaut kādi 10 gadus priekš, vai tur ir cilvēki, kas to, vai visu pilskalnu var izkopt. Varbūt tikai to kaut kādu vietu vai uzeju vai kaut ko. Nu un es domāju, ar to mēs arī nākotnē nodarbosimies droši vien. Tad mēs aplaudēsim šai grupai. Tur ir tik daudz jautājumu, ko es vienmēr, ka jūs tā tur cenšaties un tie risinājumi. Man tagad, laikam, jāsāk uz stāstīt rādīt. Es izdrošināšos tādu diezgan būtisku secinājumu vēl piebilst un pasacīt, ka jūs tur sakiet, ka tur novērošana spunkts, un es vēl piebildīšu tā, nu no paša pilskalna novērošana, jau tas augstums ir vajadzīgs, lai būtu aizsardzība, lai ienaidniekam grūti uzrāpties, un sevišķi jau, kad nāk ziema, tad nolēja viņu ar ledu, un kad bija vasara, tad ar māliem, kurus atkal aplaistīja, lai viņš tur slīk ienaidnieks. Bet aizsardzības novērošana bija atsevišķi kalni, parasti vai tāda krauļa kalns vai kā tur, kas ir, tas ir interesanti sinājums. Bet tagad par viens neko nav pateicis, un es to gribu pateikt, pirms tad rādīšu savas tik labi, netik veiksmīgi sagārdotās bildes, ka pilskalnam koki nedrīkstētu būt, un es tomēr vairāk balsoju par lietuviešiem, par tu ideālam ir tas klaiš, lūdzu pilskalns. Ar atsevišķiem diškotiem lieliem no ainaviskiem, jo koks kaitē pilskalnam arheoloģiski. Tātad pareizi jau te tika pasacīts, ka pilskalns ir gan dabas pieminēklis, bet ne tikai dabas pieminēklis. Bet tas ir cietoksnis mūsu pirmatnējā latviešiem, tātad koka aizsardzības, nu tā būve un administratīvais centris, kur sākās un paslēptu. Mēs sākamies, es jau laikam arī ierakstīju, kas ir pilskalni. Sākās latvieši ar pilskalniem, viņi vēl nebija latvieši, viņi bija vai kaut vai, nu labi, līvi, bet sēļi, latgaļi un tālāk. Bet, kā redz, te ir diezgan ideāls, varbūt manā skatījumā, tā diezgan, nu tas, ai, nevis, ka viņš ir kalīgi, tik sanam tā. Bet, kā koks kaitē pilskalnam? Ir pilskalnam arheoloģiskais slānis, tātad tas ir tā vērtība, un mēs nezinām, cik tur lielas tās vērtības, ka piesauc, nu, senkalpos vairāk baismīgas lietas notiek, ka mūsu senatni izrot, un nebija vairs Andris Tomašūns, bet viņš protestēta, un viņš man zreiz, es tikko piesaucu tādu vārdu, melni arheologi. Nav tādu melnu arheologi, tas īstos arheologus satrasinās.
ir mantu meklētāji, laupītāji, vai ne? Vēl ir atsīvīgā. Mantrači, mantrači. Nu, un tagad, ja tad tie koks, tātad, nu, viena lieta, viņš traucē savu sarniem pēc savu arheoloģiju, viņš izcilā tur, tas ir mazums, viss lielāko, nelaimi tajā arheoloģiskajā, mūsu kultūru vēsturiskajā 1000 gadu vai 1500 gadu slānī, kad tev pilstam, tur, kur mēs pazaudējam, tātad, jā, bija, ja mums bija koka, senlatviešiem nebija akmeņu mūru, bija koku būris un tas cietoksnes iedzīt semē. Kāds viņš bija? Parasti viņš bija no divām joslām pa vidu, bija varbūt tad akmeņu vai kas. Kā nu tur katrā vietā bija? Un teiksim, ka tagad izrok arheoloģiski, ļoti svarīgi zināt, uzrādīt, ka arheoloģi iezīmē, kāda sēta, kāds žogs, kāds kopus tāpa mūris bija, bet jā, tur vairākus gadsimtus aug jaunie koki. Tas nozīmē, ka tas koku stabs nostiprinājums ir sen tur satrūdējis, bet trūdi jau zemē neiet zudumā. Arheoloģiska roka, viņš pēc tiem trauliem var uzzīmēt, bet jā, tur nāk jaunais koks, kas ar savam saknēm apēd veco, un neko vairs nevar saprast. Tāds ir vēl viens, šeit, teiksim, jums aktivistiem zināšanai, ka koks tagadējis, koka tas pārmērības traucē. Tagad man liekas jāiet, ja vēl jūs, protams, gribēju jautāt un teikt, vai nepateikšu, vēl jau ir tie svētkalni, vai tajos 500, cik tur bija 40, tos nav arī kāds svētkalns ieskaitīts.